baby, come ride my way. I just wanna see your face, baby, come light my day. I just wanna feel you close, baby, come ride my way. High on your supply, all day, all day. Take me to the moon and back, baby, come ride my way. I just wanna see your face, baby, come light my day. I just wanna feel you close, baby, come ride my way. High on your supply, all day, all day. The only what I see is you, baby. Don't hold me back. Take me back, baby. The only what I see is you, baby. It's you, baby. Ir audio. Čau. Ir. Viss strādā. Lieliski. Fenomenāli. Un mēs turpinām. Jā, un mēs arī ar šo turpinām vienkārši. Un vakars ir sācies. Game room 7 vakarā. Man liekas, mēs jau tik ļoti nevarējām sagaidīt šo vakaru, ka mēs jau te bijām pulkstens vienos. Vienos jau šo pasākumu. Mēs jau vēlējām Counter-Strike. Cik no jums ir Counter-Strike fani? Rakstam komentāros. Mēģināsim saprast, varbūt kādu dienu jāuztais šitien kaut kāds pasākums ir kopā ar jums, ka mēs varētu visu kopā uzspēlēt. Tas būtu nereāli kruta. Čau, Dāvis Zalāns ieradies. Ej, Aigars, jau kuru ir streams, un es redzu, Aigars ir atkal ieradies. Aigars ir mega prieks tevi redzēt. Aigars ir super legendary veicis, tāpēc arī viņš laiku nāk. Un man liekas, viņš šitā uz novembri jau... Ah, novembris pirmais. Ir jau pirmais laiks, apsēc visu novembri. Sāku. Principā jau jāsāk nesāt frievī. To pretīgo rudens daļu esam izdzīvojuši un vēl tikai mazliet, un tad jau... Un tad jau būs sniegs. Un tad būs atkal vēl pretīga rudens daļa, ķipa, kas sauksies ziema, bet nebūs ziema, un tad vēl viņš viņš pretīga rudens daļa. Bet tas iedos tādu motivāciju, ka jau... Jābrauc ir Maldīva tālāk, jāņemāt. Pavasaris, pavasaris, kad vēl tu jau zini. Čau! Evitiksī šis TikTok live ir. Jā, Evita ir ieradusies no TikTok. TikTok? Jā. Sveicis, Evita, paldies, ka tu atnāci. Jā, šaurots visiem, kas no TikTok live ir nākuši pie mums ciemots. Kas mums vēl ir rūķīts. Tēs apkujens. Un Dāvis... Tu esi pareizi pateicis, jo ko mēs šodien mauksim? Ko mēs šodien mauksim? CS mēs mauksim. Es kāpāsim tādu skaistu klasiku. Upgrade-otā versijā jau, protams, CS2 tas būs. Mēs tikko izdzirdējām, ka izmaiņas ir tādas, ka kājas var redzēt savajās tagad. Jā. Tā kā to mēs pārbaudīsim. Es zinu, ko pateicu Dāvis Zalāns, ka viņš nav CS fans, bet viņš ļoti cer redzēt mums kādreiz, varbūt spēlējam kādu sporta spēli. Pagaidi, ka mēs kapājam kādu... Nu, piemēram... Piemēram, NBA... NBA būtu laikam loģiskāk. UFC būtu loģiskāk priekš strīmu. UFC... Ja tāpēc viņš ir dinamiskāks. Tikai es nezinu, vai var ar tām asinīm. Sveiks, skujiņ! Vai tev jau egli dabūt ir ziemai? Vai tev vienmēr ir? Tu man nesam piedāvājis, bet zini tās eglis, ko ved... Nu, starp veidotājiem, jā, šitās visas eglis. Un es šoreiz pateicu, nē, man egli nevajadzēs, paldies. Un tā, kā tu tā, jo tāpēc, kad viņi jau uzdzīvo uz visiem jau bišķi... Nē, ne jau pa to, vienkārši sapratu, ko tās skujas tur jāņem ārā visu. Un ko es domāju... Ko tu tāds esi pat grīņču? Ai, man normāli. Bet skujas jau ir tas esence tam visam. Čats, skujām ir jābūt dzīvoklī ziemas laikā vai nav jābūt? Ierakstiet čatā, iemaltiet šo. Man liekas, tā Evita mums troļoties gan nopietni, jo pēc, ka viņi saka, jā, likās pēc TikTok šis, tikos YouTube streamčiks. Jo, labi, Evitai visi noskaņojumi kārtībā šodien ir. Mums arī ir, mēs spēlēsim tādu Counter-Strike. Mēs mauksim Counter-Strike kroču, tātad vakara plāns ir šāds. Jā. Mauksim Counter-Strike 10 minūšu deathmatchu vienkārši mauksim, 10 minūtes, vai ne?
Spēlēsim. Viens cilvēks spēlē. Es atkal skatos mikrofonu. Jā. Tas ir mana vaina. Tas laikam. Jā, mēs mauksim 10 minūtes, kamēr viens mauc, otrs tikmēr griež aparātus. Un tad mēs mainamies. Viss princips vienkārši. Tik cik es nomaucu deathmatchā cilvēkus, cik es reāli dabūju savu rezultātu. Tik reize 10 mēs pērkam bonus. Piemēram, jā, es nomaucu šī paša ekrāna. Ja vienkārši mums tur čats. Un kruču mēs nomaucam, piemēram, es nezinu, jā? Man riktīgi veicās, nomaucu tur 10 cilvēkus. Mēs ņemam 100 eiro bonus to, ko jūs čatā arī ierakstītiet. Jā, tā kā jūs mums kontrolēsiet to, kur mēs no naudu tērēsim, protams, arī. Mēs zinām, ka varētu būt tādu mazliet universālāku un vienkārši, man liekas, šī ir ļoti krūta ideja. Man liekas, ļoti krūta ideja. Mēs varam padarīt kaut ko jautru un arī padarīt kaut ko gan nopietnu, kas ir pieaugušo izklaides. A cik ilgi tu Latvijas prievīti grasies nesat? Ko nesat? Latvijas prievīti, karodziņa kaut kādas rokas, nu visi kļūt par patriotiem uz nedēļu. Ā, cik ilgi, nu es nezinu, cik ilgi jānesāt, tu liekas nesāt, līdz tu jūti, ka tas super patriotiskais etaps... Jā, nu, ka tu toč izties pēc lāčplēša jau nedaudz un tad jau. Ā, tas tāpēc, ka es izties pēc lāčplēša? Tāpēc, ka es... Man liekas to, ka tu... Mēģinu vairāk un vairāk līdzināties tādam klasiskam latviešu alu cilvēkam. Ko tu man dienas? Tā kā būs diezgan ideāli uz 18. novembri kaut kā. Ir gājiens? Kad ir gājiens? 11. novembris vai 18. Vai iet viņi bieži? Iet viņi? Kāds trolejbus? Trolejbus būs bez maksas. Jā, nu katrā ziņā būs tas viens laiks, kad itī kruta būs braukāt pa visu Rīgu brīvo. Nevar iegriezt mazliet to ekrānu, cik viņš arī grib redzēt, kur tu raksta. Vār! Modern technologies! Wow, šitas ir labi. What? Šitas ir nice. Bet redzēs, ja pats aparāti. Es redzu pats vai redzēju. Es neredzu, ko griežam. Čau, kas mums vēl ir ienākuši? Čau, visi. 11. 18. Nu tā, kādā ziņā ir jāsaka, kā ir Lašplēš diena, tad ir valsts diena, vai ne? Tad vai arī viņiem ir Rebeig ir vārdiena. Vārdiena. Man ir Focene. Tad Zatleram ir tenisa spēle. Zini kāda man ir Focene? Man ir Focene ar Vairvīdu Freibergu un Lauru Reini, kas atceros? Prezidenta Pilī. A kas šogad dziedās novembrī, kāds zini? Jā, kas vispār šogad dziedās? Kas mums uzstājās? Tā kā... Bet labi, Zīgas man patīk to, ka beigās mēs varētu čistusēsīt. Ņemot vairāk to, ka mēs esam fiziski pilnīgi identiski, jā? Kad sots rāk būt... Jā, protams, sots mums vienās 50 pumpīši man vai armadam. Nu, mēs tā kā abi divi vienādu laika daudzumu esam streameri. A tevi ir skaisti tev milzīgi masu, bet tev ir spēks ir lielāks, ko to masu jāpumpē. Man ļoti maz masu. Jā, tāpēc tev būs vieglāk pumpēties. 50 pumpīši, un es nesādās priekšā. Bet stream beigās tam, kam vismazdāk nošautie, tas 50 pumpīši tais, tas ir done and deal. 50 pumpīši, pa daļām kaut vai. Tas nav nemaz tik ilgi un grūti. Nu, pat daļā mēs varam. Es 50 pumpišu vienā gazinā. Nu, es arī nevaru 50, visticamāk. Tas taču ir impossible. Lauris Reiniks vai 50 Cent? Man liekas, 50 Cent jau viņš jau laicīgi uzskandināja jau. Manos laukos kultīgā bija 11. novembrī gājums, kas tilpasēm notiek ar datumiem, es nezinu. Ā, ķipā, domāju, jūs savādāk laiku skaitat Latvijas svētku laikā? Nu labi, bet kultīgi skaisti vieta, tur viņi jau citādāk skaita. Man liekas, kuldīgā vispār laika neskaita. Es gribu uz kuldīgā aizbraukt. Bija kuldīgā. Jā, tā arī bija tur aizgājot, tur bija tā kā uz nedēļu, pēc mazēju, jo tur tā kā viss tā kā tā levitēja. Romantiskās noskaņās un sveču gaismās. Tur nereāli skaisti ir. Nu ko, tā čats, ja jūs atļaujat, tad mēs varētu sākt vienkārši. Nav ko laika tērēt. Jā, davai, garaiši vēl pēc tam kaut ko iztaisas pa vidu, nu, kas saistībā ar Counter-Strike ir. Bet informācija būs pat daudz. Bet vispār tā pasakot, kroču iespējams ir iespēja... A, nu tomēr, jā, informācija tad informācija. Jā, vienkārši ir iespēja pieteikt savu CS komandu. 2. decembrī Splendid Palace'ā notiksies super krūta turnīrs. 5000 eiro balva fonds. Bet pieteikties var tikai tagad, vēl līdz 10. novembrī. Jā, līdz 10. novembrī var pieteikties, tas ļoti tagad tev cik nedēļa, 10 dienas. Pagad cik teis ir balva fonds? 5000 eiro balva fonds. 5000, tā ir laba nauda. Nu tā ir normāla nauda. Ja tu viņu nozodz. Tā viņi ir jāizdala uz četrām komandām. Ja tu esi tik labs spēlētājs, ja mēs tu aizmāk, tik labs spēlētājs, tad tu reāli vienkārši viņu nozod. Paņem izliec visus un nozod. Principā, man liekas, ja es nopelnītu kaut 50 eiro par to, ka es gameoju, ja? Man, es nopelnīju 50 eiro par to, ka es gameoju, vienkārši tikai es nāku un gameoju. Es būtu out of this world. Jā, man liktos tik kruta.
Bet tās ir mūsdienas. Es vispār, man godīgi sakot, zinu, čats, ja jau visi ir šeit jaunieši, ja es nezinu, cik jūs te skaraties, kuriem cik gadi ir, bet man liekas, tas ir itīgi nice, kad vienkārši ir tāds turnīrs, nāc uzspēlē, nu, uzvarī konstrēkā un rektu 5 paks. Rektu 5 paks dalīja saviem čomiem ar komandu un... Es atrodu, to pirms 4 gadiem vēl strādāju par dārznieku. Par dārznieku? Jā. Nē, par... Divas darba dienas man bija kā arī dārznieku. Par dārznieku? Jā, ziemā. Kāds? Nu, rudenī. Tas, kas sarkanos Baywatch šortiņos gāja? Nē. Dārznieku. Nu, tās tā kā... Es atrodu, privāt mājām dārzs kopu. Tu mauci strojkā, bet ne... Kāda bija tā moments? Ah, sorry. Kroči klausies. Edvīt, par dārznieks Baltazarā. Jā. Kroči, mēs tika tādā krutā firmā dārgā, kur iekop dārzus tur vienkārši nereālām privāt mājām. Un bija tās moments, kad es biju tikko sagājis attiecībās, bet viņi nezināja to, ka man piķis vispār nav. Es to zināju. Un kroči, es... Mēs tūlīt. Mēs ātri mazreiz stories, un mēs tāku spēlēju. Podcastiņš. Un kroči... Es saprotu to, ka man pīķis nav, bija gribas jau sākot deitot, kaut ko padarīt un visu. Jau esi jau randiņāji. Un es domāju, nu tu līdz būs influencer, un long story short ir tāds, ka es atradu darbu kā dārznieks, un es uztaisīju vienai mājai tur pie mājas tādu laukumu ar fake zālā, ja tur iesējām visu kaut ko, tur mūču kaut kādu, tur taisījām puķēm, likām apkārt. Kā tas palīdz kaut kādu tādu garām? Tas bija divas dienas. Ja es nopelnīju soteku un aizbraucu randiņā. Ja tu tagad filmētu storijas, tie būtu viktīgi ničīgi. Mēs dārznieks sāc. Nē, iet. Varbūt arī to var izdarīt, jo tas ir easy. 50 euros a day un vienkārši... 50 euros a day. Un bet... skaidrā vēl. Kruč jā, tā kā mēs tev atgādināsim par to, bet 5000 balvu fonds. Mēs tikko iznīmēju ielikam post Instagramā, tur viss rakstīts. Jā, ej, Un tu ļoti labi iemnējies par to dzimenīti, ja kā Latvijai dzimšanas diena, tā arī katram no jums ir jābūt 18 gadu vecumam, ja? Tā kā dzimenītis ir, mēs skaitam, jo tomēr tā ir pieaugušo izklaide, kad tu savu atbildību, un lai arī cik mums te jautri ietu, nu tas ir jāatgāda vienkārši. Davai, krāmēm iekšā un valcam. Krāmēm iekšā un rekurmens raksta jau, ka Norbertu sakal ir ieradies. Norbert, čau. Kroč, kuru mēs māpi maucam? Ar dastu vienkārši klasiku sāk? Nu sāc ar dastu vienkārši. Deathmatch mums ir un krāvējam iekšā. Tātad vēlreiz atgādinu, kāds tagad būs moments. Tātad Niklaus spēlē Counter-Strike. Tu izspēlēsi 10 minūtes? Jā, es izspēlēju vienu maču 10 minūtes un tik, cik es dabūju rezultātā novākt cilvēks. Es nestādos priekšā, mēs šodien vēl trenējāmies un nu ir kā ir. Tik tik novācu, tik arī reizi ar 10 eiro, mēs biežam bonusu. Es gribēju čatu pajautāšu jums tagad mazā aptauja būs rakstiet. Tu tikmēr jānoskaidro. Kurš no mums būs, kura no mums būs labāk rezultāti? Man vai Armandam vai Armim vai Niklāvam? Tā var tiekārši ierakstīt tie, kas ir Team Niklaus, ir vienkārši raksta Niklaus, tie, kas ir Team Armin, ir Team Arms. 20 eiro jums. Ev, bet tu mazāk šauj! Vecis vienkārši paņēm. Ev, bet Zigbert, nu... Tev atgādināt budžetu? Mums tur ir budžets. Mums ir kaut kāda, mums ir normāli. Bet viņš nav arī šovakar nevajag bonusos iztērēt. Skaties, ir interesanti, tāpēc, ka... Mērķis ir, nu man personīgi mērķis ir gribas novākt pēc SVS vairāk, bet mums, lai griestu, tas ir tieši neizdevīgāk. Nu, tipa, jo vairāk novāc, jo vairāk tev jāgriež bonus. Tā kā... Tas ir principā, ka koks ar diviem galiem. Jā! Bet sanāk, ka koks ar diviem galiem tas ir radies no tā, ka kāds ieraudzīja koku, kurš ir nogācies. Jo citādi sanāk, ir jā... Kas te tikko notiek? Tas ir mazais tevi Laurā. Tu jau nemaz neesi sākus. Mēs meklēja. Varbūt mēs te ielicām kaut kādā... Man liekas, tikko tu esi iegājis kaut kādā spēlē, kur mēs iepriekš spēlējām iespējams. Nu tad tagad būs. Es jau domāju sākumā mam vienu pamodu. Jā. Mēs vienkārši ir tu... Bet reka man ādīšu ir arī pirms tam. Savu es nezinu. Un es izvēlējos arī tīmus. Jā, bijuši tāds viss. Un pasīsimies vēlreiz, kas ar minūtēm notiekās augšā. Tu iegāji mačā, kurš iet vienu minūti. Silvers, skaņas, galīgi jaunu game, skaņas bērķi. Okei, 4 minūtes mums ir reku palikuši pagaidu tātad. Reku ir, viss ir kārtībā, jā, viss pareizi, sākam spēlēt. Vienīgi... Čat saka to, ka skaņas baigi atpaliek, bet nu, jautājums ir varbūt, tev kaut kas atpaliek? Nē, Arma! Nu nē, varbūt jauns serveris vai arī...
Varbūt. Es neesmu no IT, ko es varu atbildēt šo jautājumu? Tu taču neesi IT-šņiks. Es vienreiz salaboju vienreiz Wi-Fi routeri mums mājās, jo izrādās viņš bija jāiesprauž rosetē vienkārši. Cik mums ir? Klausies, Nikola, rekur, tev ir padomis. Ja tu gribi darīt kā Richards tev saka, tad ņem tikai AK. Es nezinu, kas ir AK. Tas ir AI ierodas kaut kādu. Bet man tie ir normāli sanāk. Plāsnes headshot uz malu. Ar man 5 kili jau. 5 kili? Jā. Jau man patīk. Man liekas, ka es... Īstenībā es ceru, ka jums liksies šis kaut kā jautri. Un interesanti. Jā, ja gadījumā jums ir kompi. Slēdzi tiekšā Counter-Strike un vienkārši spēlējiet kopā ar mums. Nu tā kā te īstenībā, ja, jo mēs šajā režīmā nevaram pieslēgties vienā, bet slēdzieties kopā un spēlējiet sajūtu to garšu, kas ir šovakar mums. Nu, čats vispār, kā jums iet, kā pašiem novembris, kā Halloween, vot kā Halloween jau, kā pagāja. Halloween, kā pagāja Halloween? Man ar tik ļoti besī ir labāki šaujami, ja? Man AK tik ļoti besī ir labāki šaujami. Bet, ja es spiežu, tas buy period, tas sanāk, ka man vajadzēja jau viņu nopirkt sākumā spēles, ka... To ieroci? Par ko tu kāds jautājums? Es vienkārši domāju, kurā brīdī savu Kalašnikovu varēja paņemt, jo man visu laiku rādās... Ka viņu var nopirkt? Jā, bet man buy period rāda beidzies uz laiku. Nu varbūt tev viņš parādīsies kaut kad atkal. Es tak neko nesaprotu no šī spēles, ko tu man jautā. Jautā čatam. Tev čats, kurā momentā es varu nopirkt? Kurā momentā Niklaus var nopirkt sev to jebkādu ieroči? Jā, kad tik nav tikai maču sākumā, ne? Jo rekas buy period has expired. Markus saka to, ka tagad nekusties sāk. Ok, davai, kur man krāli? Dāvi, pastāsti sīkāk, kā tas ir diena kā diena, nekas īpaši, jo nesvini. Mēs arī īsti tā kā neko nesvinām. Nē, nesvinām, bet tur jau prikals kaut ko bišķi ietērties, patusēt kaut ko mazliet. Es nebiju trīs nedēļas tusējis, un es nomaltu normāli divas dienas, tā kā tas bija diezgan smagi. Bet pagaid, sanāk to, ka tu vispār nekā neuzģērbies, Dāvi. Jo, tu vispār nebija arī tā, ka īstajā Halloween dienā tu neko nebija uzvilcis. Kurā? Es? Nu, vakar dienā. Ā, nē, es nebiju, nē, nē, nē. Jo es arī, kroši, īstāk sanāk tā, ka brīvdienās visi Rīgā pieaugušie nosvinēja Halloweens. Jā, arī brīvdienas. Es gan īstajā pateicu Jāņas, jo tas viss bija lustīgi pilsētā bija, man liekas, tā kā Jāņa tikai pēc ugunskuriem. Es biju, nu, kroči, pilsētā notika daudz lietas notika, visādi pasākumi, visur vienkārši. Un man ļoti patīk, kā ir izgraznota šī pilsēta, tad, kad ir svētki. Tas liekas, ka mēs tā kā visi esam kā cilvēki. Cik man ir jau? Mums jau ir 100 eiro bonus. Tas ir nice. Tas ir nereāli nice. Es mēģināšu neprecīzāk šaut, lai nebūtu tā, ka mēs visi arī, bet man tik tā kā grībās bišķi. Labi, kroši, nu tad Niklā... 6 minūtes vēl paukšu ar man liekas, tas būtu baigi trākaņu bonus. Tad, kad čats mums izstāsts, ka nevar atbildēt par to, kā viņi svinēja Halloween, tad kā tu svinēji Halloween? Es, īstenībā, nu tā, tu man pajautāji. Es konkrēti ļoti godīgi piekdienā biju aizbraucis uz aizkraukli, jā, tā kā šautauts, ja kāds ir no aizkrauklis. Un man tad bija jābūt vienā tā kā lekcijā tādā nodarbībā. Un pēc tam braucis bija... Tu kādam kaut ko mācīji, nedod Dievu? Jā, prezentācija SLB, ko šautauts Antex palīdzēja mums atbūvēt. Labi, čats, jūs iet uz skolu, kurā skolotājs ir Niklaus. Niklaus Niks Mičels. Otrādāk. Niks Niklaus Mičels. Armands nesēdās priekšā mums 105 eiro bonus. Bļā viens. Es nezinu, man ieslēdzās tā kā, zinu, ka man baigi patīk šis pasākums. Dodiet man kapāt. Varbūt man jāpiesakās uz to 5000 balu fondu, ne? Vispār tevi ir jāpietiekās. Tagad visi normālie gameri gan jau nobalno. No kalna par mani, viņiem tāds, ai, ko tu te runā, Niklā, kādi 5000, kādi komandas iešu spēlēt. Kroč, jā, tad es biju apmeklējis, es biju uz Dot Experience, kur es aizbraucu, protams, tikai divos naktī, jo es aizpusējies, biju mājās jau ar draugiem. Un es biju Dot Experience, es jūs dievinu, jā, halk mūziciņu tādu par šo. Tad bija tieši tā kā tu teici, jā, tur drusiņu pazrācijā, jeb. Bet, sorry, mums 170 eiro bonus. Kas te? Tu šauji ar ko? Ar snaiperi visus? Ko es šauju visus ar tādu jauku siltu sajūtu un...
Mums nav tik daudz. Tā kā pēc dziesmā silta sajūta apņem. Šodien esam kopā. Man padzied vēl. Silta sajūta apņem. Un padzied vēl. Visēdīsimies pie galba, būšņams un zacēni. Ā, tas ir... Evo, Armand, sorry. Banda? 90 eiro bonus. Vai tas ir zaņās, vai kas tas ir? Tas ir... Banda, jā? Jā. Banda? Silta sajūta. Nē, tas ir gaidu džasā, braten. Kas to dzied? Kas to dzied? Steps un zaņārs? Kas ir to dzied, čatā? Kas dzied? Gaidu džasā. Rolands un Steps. Tātad, re, kur mums ir mazā aptauja par to, vai viņi mācītos skolā tavā Niklā, un visi saka, ka jā. Nu, ej, šautāts, visu cieņu. Es uztaisīju mazo aptaujiņu. Uztaisīsim īstenībā, vot, un uztaisim vēl vien šito te. Man liekas, bonus būs jāsadala, jo, kad tik tie 200 eiro neizsaka skārbu, sorry, 210 no jau. Tevs, tas ir labi. A, kā ir skaņu čats, viss normāli? Jā. Kā ir ar skaņu, viss, nav, jā? Paga, tā, mēs salabosim, viss būs, labosim. Tevi 20 kili jau. Sorry, 21, vai man? Jā, nu katreiz, jā, es toši reāli gribētu pieteikties uz šito līgu. Nē, bet kaut līgu, ko es jau runāju, līgu? Ej, baigs kārbā ar mani, mums būs to baigi. Cik tu ir, cik tu ir? Neko, 230 eiro. 230 eiro? Bet labi, skaties, man liekas to, ka ja 230 eiro, tad mēs varbūt varam nepirkt visu. Mēs varam sadalīt, noteikti, cenšos būt. Sadalīt bišķi ilgākā periodā. Čāds piekritīs, vai ne, mēs to varam sadalīt. Mēs varam sadalīt 200 cik eiro, vēl 3 minūtes. Normāli. Kroči, tas mums ir skaidrs, to mēs polu noskaidrojām, taisam jaunu šito polu, kurā mēs uzjautājam kādu jautājumu. Mēs viņam šo... Varam sadalīt bonusu. Jā, varam sadalīt bonusu, tāpēc, ka piekritīsiet, tā, man liekas, mums daudz labāk šitā dzīvē sanāks. Jā, jo citādi mēs baigi ātri visu naudu iztērēsim, un tas nebūtu pārāk smuki un gudri. Vai start polu atbildēt, bet šito ietiksējiet, jā vai nē, ja jūs piekritīsiet. Man liekas, mums jādala, definitely, man liekas, mums jādala... Man liekas, mums jādala bonusu būs, tas taču būs čau. Klausies, re, kur tev ir vēl viens padoms mazais. Tad, kad tu šauj ar automātu, spiedi kontroli, lai precīzāk lodas lidotu. Kontroli, tipā, piedabjoties vienkārši? Vai ko dara kontroli? Tas ir skams, vai šis ir joks? Ā, nē, nu tā būtu loģiski, nē? Jo tu jūs piedabjot. Nu, es tikko novādu cilvēku tā izdarot, bet varbūt tas nebija piedabjoties. Ā, jo tāpēc, kad nekratās, tu nekratīsies vairāk tik ļoti. Jā, nu tā ir. Tu esi līgas čempions. Ev. Šefiņ, Baltajā kreklā. Tu esi līgas čempions, tāds šir vai ne? Es. Nu, tu esi arī čempions. Tu esi visu līgu čempions. Vispār, man liekas, mēs uzrasīt lielo turnīru koncentrēju šitien, tad te plāni klātos mums. Pagaidām mēs ar divi tā tikai. Tev jau klājās. Kas tas ir jau? Kur tu iegāji? Es nezinu, mēs šodien baigi labi paturnējāmies. Šis ir nopietni kadrā ziņā. Es reāli gribētu vienu dienu. Nu, labi, kāds ir būt gamer? Es tas jau tikai tagad. Varbūt tas nemaz nav nekāds labais rezultāts. Varbūt tas nemaz nav nekāds labais rezultāts. Nē, nu, ja dzīvē nošaut 26 cilvēki, būtu ļoti labs rezultāts. Dzīvē labāk nevajadzētu šaut. Nu, vienu labāk. Bet tā CS-ā, man liekas, tas visticamāk, kad gluži čempions neesi. Nu, nē, CS toši. Tas jau būtu... Kadrā ziņā brīvdienās es biju priesteris. Es jums parādīšu... Tev gan bija labs outfits, tev bija rītīgi labs fits. Nē, bet pagaidi, tev nebija tas fits? Mans... Nē, es biju pilnīgi, melnā visu. Ā, tas tāpēc, ka tu... Melnā nāvi šitā. Bet es par to atspēlēju pagājušu gadu, jo es biju pagājušu gadu. Man bija lēcas, asiņains, tāds jūrnieku tērps, cepure un... Tev bija ļoti labs ar tev bijušo kopā. Jā, nu tas gan tas bija... Var jokot jau par šo tēmu? Nē, jau tas jokot, tu esi... Iztās, ka tu esi ticis tam pāri. Nu, jā, nu, protams, tas jau atstāja kaut kādas pēdas galvā, bet... Viņi tev atvadoties iespēja. Nē, tev, Arman, tu ko esi klauno pēc, vai ko? Labi, nē. Bet fīts mums bija labais, nu, tad normāli mums tur viss... Es nezinu, vai es šito vispār varu parādīt, vai nevaru. Šitas ir labais fīts, tu esi kaut kāds... Čats! Starp demonu un eņģeli kaut kas. Jā, tāpēc, ka man... 330 Arman bonus. Man liekas, mums kaut kas te būs. Man liekas, mums ar piecīšiem būs jau šitā... Nē, a cik tevi nogalināja? 46 reizes man... Ir, beidzās! Ir, stop! Pirmais deathmatch ir beidzies! Okei, iekšā uzreiz spēlē. Man ir 34, paga uztaisam šitam fočeni, jo beigās mums... Ā, mums vajadzēs salīdzināt, jā. Nu, tipa, kurš uzvarēja.
ej, tu nost, vispār nestādās priekšā. Paļava, davai, dod man griezta aparāts. Tas ir te. Ui. es tā iekarsu, jau, dodiet man šito darīt. Tā, visi... Normāli visi? Pastāties, vai rādīsies to līdzās. Ir jā. Ok, nu ko, nākamā fāze ir klāt, šī dinamika man ļoti patīk. No vienas spēles uz nākamo spēli. Bet tev nebija jāspēlē tagad paralēli, kamēr es griezu? Vai kā mēs domājām? Nu, ķīpa, bet tas nenotiks tā šoreiz. Tad mēs tagad vienkārši... Jo mums tur vien labāk, tas ir labāk. Tas ir sakārt. Nebūs tik liels bardeks. Tas ir mazliet sakārstotāk. Tātad tagad tavs budžets ir 300... Daudz naudas jau. Eju, 340. Nospēlēt vai... Labi, čāds, raksta tiekšā, kur spēles... Raksta čāds, ko mums darīt. Ko mums darīt ar šo naudu? Nevispār izglābiet mums šobrīd, jo... Raksta tiekšā, kurās spēlēs mums tērē tagad šo te... Gate 340, nē. Ziniet? Dikler, Gates, Doppler, zini, kur noved tevi? Dikler, Doppler, Gage, man. Tad, kur tev noved Gates of Olympus? No, tu, jā, nu labāk nevajag tā. Tas ir vecais endgames tam. Tā, nē. Ruletē arī nē, jo... Nu, skaties, vispirms paņemsim, es saku bonusu, vai ne? Ko čats ierakstīs, bija kaut kā bonus, kurā vietā ņemt. Vēl neuzrakstīt. Sadalīsim pa... Nezinu, trijām daļām. Sotaks, 40. Ko tu runā? Kod bonus? Ķipa bonus kaut kas? Jā, nē, tāds ir čil. Vai traki vienkārši. Jā, vienu bonus, tas ir garlaicīgi, ja vienu nopirkt, tā. Nē, es vienkārši domāju, ka 340, es nebiju gatavies, es tam nokrāmēšu tik daudz cilvēks. Rekur, pasies, ko viņš piedāvā. Tā, ruletē, labi, davai, tā arī daram, nav daudz laika, dzīvē sākam ar ruletē. Iekšā ruletē, un es tev pateikšu, kuras cipariņas lietas piedzīti. Es zūgīju ruletē, ja, tur, kur skaistās šitās stens ievietas. Jā, viņi kritīgi labas ir. Un tā viņš vēl teica Dāvs Zelāns, ka varētu pagriezt kādas grāmatas pa 10 eiro. Labi, davai. Drusiņ. Čats, jūs šeit esat kapteņi, mēs tikai un Big kuģi, spodri, mēs spodrinām kuģi, jūs tikai kapteņi. Big Buzz Bonanza. Kāds bija tie cipari? Piecīts uz tā... 15, 6, no 15 līdz 21. Labi, davai. No 15 līdz 21. Davai. Nevarēja pa uzlikt, pagaidu. 15, 17, 19, 20. 5, 6, 7, 8, 9, 21. Tā sanāk laikam. Es vienkārši domāju, vai reku nevarēju uzlikt uz tiem cipari. A, nē, nu, čipa zini vienā fogā, kad uzliek, bet es neatceros, vai tā varēja. Tu redzēji tikko, kā mēs nosvičojāmies no tādiem maziem puikiem, kas tas spēlē un šaudās uz tādiem. Jā, nu tagad jā, mēs nu, tagad uzliksim šaudu. Pa piecītiem uz ruletēm bišķiņi tā, kur mums cigārs un martīni. Tā, kas ir netiek vēl. Priekšā, mēs šodien reāli, nu, 9 skills maksas varēja dabūt, ka mēs trenējām. Tas bija pa dienu, jā. Tagad ir vakars, tagad... Tas ir vakarā atnāks, čakars. Izdomus treneri dzēvi, nu. Nav vairāk. Nu, ļoti žēl. Varbūt labi, ka nav enerģija. Jē. Es tev varu atnest vienu. Nē. Tev dzīvi atstāties. Es vēl neizklājumēšu, es skriešu tikai pērnicu un mērķis reizēšu tam viens. Es tev teicu, vajag divus atnest. Jau, pagaidi. Bāds arī neredzēja. Jūs redzējāt? Tām tikai 30 eiro laikam. Ā, re, kur ir, skaties te. Skatāmies. Laikam, kad nekas. Mēs laikam vinnējām kaut ko. Nē, mēs pakāsām, jo bija 800 kaut kas. Ā, jā, mēs visi zaudējām. Jā. Viskārtībā, visi zaudējām. 30, 40, 30 eiro. Ok, nākamais, kur tad tu eji, zini, kur ir? Mums tā kā to sarkano šodien arī vajadzētu vienreiz. Jā, nu ej, sweet bonanza. Tas mēs skaitam, cik mēs esam nonokuši. Jā, mums cik tev tikko bija? 800... Nē, pagaidu. Tu cik tu uzliki? 40 eiro tagad aizgāju apmēram. Tā ir 40? Jā, tad mums vēl ir... Kopā būs 340, vai cik, jā? Daudz. Jā. Dāj, nu ej, sweet bonanza tagad, vienkārši visu, ko tu saka. Es domāju malas. Tā. Sweet bonanza. Pragmatics. Raksts vēl droši spēles, kuras ieslēgsim. Un nevajag fullscreenā, vai ne? Mums malc šodien. Nu, parastajā mēs malcam, vai ne? Sei, šitā. Davai. Un ko bonusu? Jā, te ko, tikai bonus. Jā. Būt baigi ilgi. Bet cik? Nu, viens no Sotaku. Sotaku, viens no Sotaku. Jā, ok. Jā. Čats, tas ir jūs arī. Es rakstu uz mamu. Nu, uz arī. Davai mučiem.
Man baig patīk, baig labā dinamika, ne? Šitais ir nice. Šis ir interesants. Šitais ir interesants. Man ir ļoti interesanti. Jums ir interesanti, čats ierakstīt. Man ir interesanti. Vai? Kāda auglīša mums tad ieskritīšu šodien? Paņemat vienu šodien mental pa 200 eiro. Mental? 200... Nu, jāstās, ja mums aizies kaut kāds... Kaut kāda mistika labā, tad... Ja atkal būs 34 kili, tad mums pa 200 būs jāņem. Bet ar centiem vienīgi pagaidām piecīt viņš tā krāmē vēl. Nu tā. Vajadzētu, lai viņš tos lai uziet un labs reizinātājs ir. Davai, nu. Vajag riktīgi labo reizinātāju. Pagaidām tā skābi. Jā. À, paga, nu. Nē, nu nediezgan neglīti ir. Tas Sweet Bonanza mums principā ir bijis nepatīkama spēle vienmēr. Nu, tur nav bijis nekas dišs un tāds skaists. Nu, okei, okay, 70 eiro. Tātad 140, tev ir 200 eiro jāiztērē. Labi, čats malts tiekšā, ko mēs tērējam. Valters, čau Valter, Valters saka inčīgi, tas ir labs. Muertos, Big Buzz Amazon varbūt. Big Buzz Amazon? Vai arī ne, Monkeys Gold rekori šitādi. Monkeys Gold. Monkey Gold, un es paskatīšos, vai ir vēl kaut kas. Monkey Gold, noš. Ir Monkey Warriors, ir Wacky Monkey, man liekas Monkey Gold. Nav tāda. Ok, tad... Nu labi, nu ko vēl... Ghost of Dead. Tas arī ir Valters, kurš teica, ka ir interesanti, tā kā moška būs veiksmīgi. Ghost of Dead. Jā, šitais ir. Jo, mēs kaut kāds jauns imidžiņš šitās bildītes. Jautājums vienīgi, vai te varēs bonus nopirkt? Ir tik nebūs. Lil Gucci, vēsētiņš noved līdz cietumam, tas ir jaunais prikols. Tā ir patiesība. Kā es noved vēlreiz? Nu, vēsētiņš, nu kā? Opi, gate. Sapratu. Fakti. Un Kaspars Ozols saka to, ka vajag Wild West Gold. Nu, kuroči tātad? Es domāju, te griez par 10 eiro vecēs. Pagaidi, bet cik monētas mums vajag? Nu, pats izvēlies. Šitā var... Uj, likme ir pagaidi. Tu vari darīt ar tri... nu, liec, zin kā standartā. Monētas vērtība lielāk uzliec labāk. 10-20 centi? Vai monētas vērtība un mazāk monētas? Jā. Es nezinu, kādi staršīti. Jā? Jā, davai. A ko čat mums saka? Labāk ārāk iztērēju un mums vajag cik, jā. Nu, davai, tā, tas zin, cik tev vajag griezienus? Nu, kaut kāds izvēlēs pats 5, 10. Nu, kā es varēju uzlikt, tu nevarēju uzlikt? Vienkārši uzspiet, tad 1 būs 10 eiro. Labi, davai, 1. Šitas ir intents, tā kā... Skrābi. Money ain't a thing šodien. Vienkārši... Griežam nost. 10 eiro, man liekas, ir baigi traki, ne? Man liekas, pat šitais te... Vilnis negriez tajā lielajā streamā pa 10 eiro. A, ne, griez gan beigās, pa 10 eiro viņš griez, tā bija. Turpin, vecēs būt... Pagaidiet, cik bija 6? Es nesaskaitīju, cik bija. 1, 2, 3, 4, 5 vai 6 bija. 5, laikam, labi, jā. Tagad pats sestais. Jā. 7. Ak, Dievs. Tā, es skatos. Mēs mazliet pa daudz uzņēmām, mēs bišķiņ ar šitiem griezieniem, ne? Cik tev ir? Un es nezinu, kurš tas bija 9, 8, 8, 8, mumme. Ok, laikam, kad... Nu labi, tad vienkārši atstājam. Cik bija tikko? 8? Nu vienkārši Sotak arī snobliez. Man liekas, ka ar Sotak nobliez, jā. Jo es kādas 10 reizes pats jau nobliez. Vēl 100 eiro ir. Ok, labi, laikmē. Ej, Valter, nu sorry, viss normāli tas ir. Uz 10 eiro neliekam. Jā. Uz 10 eiro tos nobliez. Tā, pagai pasitamies vēl kaut kādu reku jaunā. Un vēl Sotaks jānobliež ir. Jā, tā. Mums vajag kaut kā gudrāk šo džeku. Cash Connection, Voodoo Magic. Davai, Cash Connection. Voodoo, es tikai grāmatu edicijotos. Kāču neviešu būtu žabās. Jā, cenams to, ka tu var bonus nopiet. Vajag par mazākām likmītēm, jo ko mēs... Nav mērķis ātri notērēt. Jā. Mērķis ir arī uzvarēt. Ir ātri uzvarēt. Čats, jūs mīrākais ierakstiet vienkārši jebkuru ciparu. Jebkuru, apējām setītais ir, bet jūs ierakstiet kāds... Kaut kādi pirmie divi cipari, kas sakratīs vienkārši tos arī, to mēs ņemam. Cipars, kaut kāds ieraksts. 4, 4, jā, 4. Dīklērs, Doplērs. Dīklērs, Doplērs, padēj, 4, tā arī notiks. 8 par 10 izlīm, davai. Un... Nu, liekas par 5.
Pa pieci. Pa pieci. Pa pieci. Pa pieci. Labi. Aha. Ok, tad cik mums vajag 50 šitos? Nē, 50, 20 griezienus. Ja tu gribi šai spēlē tikai, tad jā. Davai, būs mums tā arī nāk. 10 griezienus. Bet man liekas 20 griezienus lielāka iespēja, ka kaut kas izskatīs. Labi, davai, viens. Tā, ok. Pats. O, nu, ir kaut ko nopelnījo? Nē. Nekas neizskrīt vēl? Wild, nē. Wild, rekur nav viņš. 6 pagaidām griezienu izskrīt, ne? 5 rekur nav ir. 8. Man liekas, mēs varam arī atļauties mazliet mazākām likmēm. 9. Un 10. Nu, cik mums ir laiks? Mums vēl ir laiks. Mēs varam atļauties arī mazliet mazākas likmes. Jā, mums ir 50 eiro iztērēt, davai, jā, vēl cita, un tev ir vēl 50. Cita, es tev vietā reāli, davai, 50 eiro vienkārši pirkt bonusu kaut kur. Davai, bet pagaidi, es tev pateikšu, kur. Kur čats mums nopirkt bonusu, jo šitas baigi traki mums aizies tūlīt. Big Bamboo pa 62. Visu traki Big Bamboo. Big Bamboo. Jā, davai, ir okay, ja mēs griežam bišķiņu optimizētāk. Okay. Big Bamboo, man liekas, ka nav. Big Buffalo Badlands. Nebūs tāda. Pagaidi, kur ir kaut kāda spēle vēl? Wanted Dead or Alive. Davai Wanted Dead or Alive. Pa 40 kāds sāka var nopirkt. Vai arī Money Train 2, kas tev pašam patīk labāk? Nu man jau Money Train klasika, bet nu ko čats sāka? Nē, nu ir arī rekur Money Train. Dāvi Zelēna saka Money Train. Davai klasika. Ej, jā, Zelēna vispār visu cieņu. Tu esi bijis no pašas pirmās epizodes ar mums. Un tu esi redzējis, kā mēs spēlējam Money Train otro, un tu pat esi redzējis, kā mēs esam tikuši līdz Money Train 3, un mums tagad pat ir Money Train 4. Olibetā, tā kā, no, ja, tu esi, you're the man, you're the man, absolūti leģendārs šāds. You're the fucking man. Money Train dīlnieks, vai? Tu iztēlējies situāciju, Niklau. No? Pasaule beidzās. Nē. Es negribētu iztēlēt tādu situāciju. Iedomājies, ka tev dzīvē vispār nevarētu būt neviens cilvēks, kur komunicē, ja? Es komunicēju. Un tikai ar čatu var komunicēt. Tu arī nevar balsi pat dzirdēt tikai ar čatu. Tikai runa, var rakstīt. Tikai viņi ir. Nē, tu vari runāt ar viņiem šitā. Tikai to, ko tur saka. Tas ir vienīgais, kas tev ir. Cik ilgi tu izturēji tādā pasaulē? Es nezinu, te domāju, tu čatās šiem ko var rakstīt, tu nesvar tikai ar viņiem runāt. Man nav neviens cits cilvēks zemes, ko parunāt. Jā. Tas ir baigi traki. Mums vēl piesnieks palicis, jā? Pēc man. Sanāk, ka mēs visu no bonus esam tikai iztērējuši. Jā. Nopelnīši neesam vēl neko, ja? Neesam. Mēs esam... Diezgan stulbi tādā ziņā. Mazliet ir. Bet mēs ļoti, ļoti, ļoti iespaidīgi sākām ar 10 eiro griezieniem un 5 eiro pēc tam. Un ar 100 eiro bonus, nu es nestādos priekšā, bet tas ir normāli. Es skatīšos teikt, kā tev tie ir. Ah, bišķiņ delējs ir, jā. Bišķi delējs no. Ir, bet normāli. Tev ir payers tikai... Bet mums vajag reizes 100 atceries, lai mēs atsistu to 50 iegu. Jā. Šeit vajag reizes sotaku. Tā kā... Es ceru, ka būs. Nu, cerams, viņš tev knakstās. Jā, īstenībā paīgi ieskrējāmies ar šo pasākumu. A, ko tad tu gribēji? Ķipa, nu, neko, to, vismaz, to... lai mums paliek kaut kādu peso mazlietiņu vēl. To 340, ķipa, tā kā iztērēt streamu laikā? Varbūt nevajadzēja vākt tik daudz cilvēks, un tad mēs varētu mazāk rezultāt. Es domāju, mēs tagad arī, spēlē. Kamēr es šaušu, tad arī mēs varēsim atkal ietaupīt naudu. Bet es man paigi ieparsējis, riktīgi centosim kaut ko tur iedabūt. O, nu davai, davai, davai. Nu. Ko viņa krāta mums te? Ei, nu, ir atpelnīts jau mums praktiski ir piesni. Ā, labs. Ir jau, tūlīt atpelnīts jau visu jau. Vajag tikai, lai viņš vēl lec, un lec, un lec. Kadrā ziņā klausies, es, man bija tāds prikols, kad es, tā kā bija Halloween, tad es biju tajā tērpā, kas bija priesteris, ķipa seksīgais, un man bija divas mūķenes vēl draudzenes. Paldies, tas jā, tas un tas bija nu, nereāli, visi tiešām mums. Nu, atpelnījām gandrīz. Nu, neesam okay. Mums kābumā pilnīgāk. Nu, tad ejam uz koncertu. Ejam uz koncertu, mums ir 600 eiro, mēs esam noblietuši. Zini, ko es biju pateikt? 200 laikam vai cik. Jā, es biju pateikt to, ka Viļņa metode apaviena. Skaidā. Nestrādā. Nestrādā? Vai nu tev jābūt tīpumu laikam? Man arī jābūt tīpumu. Nu, novēlts apavs, jā. Jā, dai. Tā, kroči, mēs to nogriezām un... Pagiet nomainīšu, lai mums ir CS. Un... Exit un main menu. Jā. Un tad tu mount play un dead match 3. Okay.
Nu, es kaut kā pirmo reizi dzīvēju. Šito viņu jau nevajag, vai ne? Pierakstīs. Vairāk, laikam, ka nevajag, jā. Vai. Tā, nu ko? Malcim, to pašu dastu vai? A, īstenībā dastu labi spēlīt. Jo es pārējais spēlēju. A, īstenībā pārējais man kāds grūtāks, nezināju, tāpat tās maps. Jā? Jā, jā, jā. Ko tu nezināji? Nu es nezināju pārējās mapas, kas tur bija. Aaaaaa, a šitie jau tori? Tā kā es nākamajā, nu kurš nezinu, dastu? Ķīpa. Kas tu biji, terorists? Es biju terorists. Pēc iespēdējos no tavas balklavas šodien. Ok, jo, a mani viņa somā ir. Jā? Atsnaistīt. Vai? Kurā vietā? Mūguru somā. Katrā ziņā es jau tagad jūtu to, ka man laikam būs sūdīgāk. Nevajag panākt šurp, man rumāņu draugi. Es tā labāk teikšu. Mēs vēl cildamies, vai ne? Tev ir cik vēl... Pagaidu, 6-5. 6-5 minūtes. Ko tu nozīmē? Nu viņš laikam... Nu vienkārši nomalc šito, un tad pēc tam vēl... Ā, nē, nu ir normāli. 5 minūtes, nu. Nomalc šito un vēl 5 minūtes nomalc. Pāc, jau klausies, es esmu sūdīgāks. Tā, mūs man reik dzirdēt, ko mēs spēlē. A, nē, labi, nelikt. Es jau sāku meklēt risinājumus, ķipa attaisnojumus. Nāk šurp, puikas. Vāc. Nu tā, trol. Es jā, es taču laikam ņemšu... Ejo, es reāli, es bots laikam. Nāk, ņemšu counter-terrorist. Man tā labāk. Nē, skuļiņi, viss normāli. Rekur Armands nospēlēs 7 minūtes. Nav nekas normāli, man visi pārk ārā, pagaid. Un vēl 3 viņš nospēlēs, tā kā kopumā 10 minūtes, man 10 viņam, viss normāli. Zini, kas man piet nepatīk saistībā ar... Uj, kas tas pierods ir? Tā, okei. Jā, karoči, es esmu rītīgi malc, bet... Nē, normāli, nu liedz iekšā. Tā nekas nav normāli. Ņem to klašu. Īstenībā, es pat neņem to klašu, ka cingarši bliedz ar to, kas man bija. Nē, vecīgi mani visi šainos, tas ir absolūti... Tas ir ļoti svēt. Pirmo kill, what the fuck, kāpēc? Ej, es bēgu, es bēgu. Man šitā balkla var rītīgi atgādina slēpošanu un vispār prikals. Jā, varbūt, tāpēc tā ir slēpošana maska. Jau točni. Evoni 2 kila, 20 euro bonusi gatavs. Es kroču izlēmu, ka es janvāra sākumā braukšu uz pusotru nedēļu uz kalniem. Tu izlēmi... Jā, es jau atradu bookingu un visu. Nē, nu es mēģināšu vākt kaut kādu. Jā, tu esi tāds bombas, ka tu nezini, ka es arī gribu snovot. Un nā, esi man jau piedāvājis. Es tev gribēju piedāvājis to purši. Tu šobrīd man piedāvā? Vienām, jā. Es ceru to, ka tu šobrīd man piedāvā. Es to izdāvāju, ka tev tās... Nu jā, laikam viena vieta vēl gan jau būs. Nē, es gribu. Vienkārši tu man teici, ka tu kaut kur lidi... Ā, nu... Ko tu teici? Da man likās, ka tu lidos uz kaut kādiem saviem Balī, Katarām, Dubajām. Tā tu izdomā vēlreiz, kurš lidos. Es nezinu. Tu dzīvoju Latvijā. Man šitā sviedrēšanās Balī man neizpēc. Mauksi uz kalniem. Man liekas, būs labs. Es mauksu. Bet kā tu dzīvos divas nedēļas? Pagai, nesapratu tev budžetu. Vienkārši mežo pilnīgākajā. Nu, pagai, pastāsts plāni. Tas, kā mēs esam maukuši uz kāliem. Pagai, cuddlies baby. This guy. I'm so sorry, but you are not cuddly baby if you kill me like that. I don't wanna cuddle you. Tas, kā mēs esam maukuši kalniem, ir izdomājuši divas dienas pirms jābraukt. Bet tāpēc... Mēs esam nobukojuši, un tad nav izdarīgi. A tagad var laicīgi paņemt sagatavoties un... Bet kas būs laicīgi? Nevajadzēs arī mašīnu iespējams, jo man varbūt būs, vai ne, un nevajadzēs īrēt. Jau būs tos opi? Nē, nu, nē, labi, nē, pokļu, lai draugs. Nē, es braukšu, vienkārši man ir vienalga, ka tas ir Opels vai nav Opels, man ir čils. Labi, un, nu jā. Ja vien nav jāpačēst to mašīnu. Tu spēlē labāk, tev vēl būs 3 minūtes pēc tam. Da, man nekas nav, es man ir 30 tikai bonus, man nekā nav. Čats, jūs kāds slēpojat vai snovojat? I'm so sorry, cuddles baby, but this gets personal. Kas man te krīt virsū, jo kādī? Nē, labi, davai jāsnovojot. Mēs normāli varētu papūderēt tur tās līnijas. Čats, jūs malcat uz kalniem kādreiz kāds vai nemalc? Vai vispār kāda patīk slēpot? Kas ar to kontroli bija? Snovojot, tu vienkārši pie krāpu, un ķipa pietupies. Turi? Pagiet, tas pirsiņš pieskārās, man nevien. Jā, Čats, jūs ziemā... Nu jā. Jūs ziemā malcat vai ne? Kaut kur kāds vispārībā kaut kādas sniega šitos prieks baudīt vai nemalcat?
Pļā, viens es esmu. Nemalcēt, vispārībā nevienam necipīgi. Netic, nu. Pagaidi, mums jāparunā par kaut ko citu. Kuru tieši cheat code tu izmantoji, kad tu tā vinēji? Pļā, viens, madlība. Tā, mums tau pazūd, tad, kad ar nē, tā spēlē? Nē, tad, kad CS vienkārši ir. Pastīsimies, kā mums ir. Nu, mums jau arī nav visu... Labi, Diklēr, kāpēc tu nemalc ziemā? Vienkārši sēd mājās, tu ko nedari, vai... Es esmu lāču alā. Un reizi... mani lūdzu netraucē, mani sauc Diklērs. Dārs saka, reizes nav astskals sasit vairāk nekāpēc nav... O, dievs, viss cieņa. Tipa kā uz kaut kā ritīgi nokoliņojies, vai vienkārši uz muguras normāli nojelcies? Ej, mani kills! Yes! Cik tev ir jau? Ej, nu, baigies nezvēr, saka, kad vien ir iespēja jāmalt. Viss cieņu, vat to es saprotu. Jum, tošam, varbūt ir jāizmats kaut kādu klipiņu jāuztais riemā. Ja nav es baigo nezvēr skruļieniem matiem vecis uzvelk bala klāvu, novelk šiet. Varbūt labs. Arī viņš pat ir labs, tikai... Vai viņš... Tiktu mauc ilgi vispārībā, nu... Jūs dienīgi starpība būtu kopā ar cilvēku divas stundas un visu nedēļu vai divas. Ā, nē, nu, protams. Mums ar viņu jāiepazīst. Nē, es vispārīgi jautāju, nu, tā kā par tādu braukšanu. Kaut tad mums jau tepat ar kaut kādu mazie paugru Latvijā ir, kur aizbrauc. Tā ir man nomatīja. Kas brauc uz Gaidziņkalnu, kas uz Grīziņkalnu, nu, normāli. Kas brauc pa līnijā vienkārši. Jā, kas brauc, kas slēpo un kas pūš ar tālāk. Vāc, vāc, kas tu notiek? Riedzekov, vat kūdatī. Man nav zero stresa, vispār. Nē, man nav stresa, man tikai liela bildšanās, ka tev bija 30 kili. Jau, Dāvi, tev ir jauna bilde profilā YouTube'ā, tā varētu būt. Jā, viens. Tev ir jauna bilde profilā. Tā, es man reāli, nu, man dražārā šeit šobrīd tā ir padrešāja. No, normāli. Tā, davai, es sniperi, es muki paņemšu vien, un mani paņēma no muguras. Man life... Paņem austiņas, pagaidi, kāpēc paņem austiņas, tipa, lai tu dzirdētu kaut kas notiek gēmā, vai... Spēle? Mēs vienkārši ļoti, nu, tādā ziņā, mēs galvenais dzirdēt, ko čats saka, nevis... Mēs esam tādi iesācēji, ka, man liekas, mums ir pofīgi austiņas vai ne austiņas. Roberts jautā, kas tur ir balvu fondu, vai kaut ko stāstījām? Robert, paldies, ka atgādināji. Kāds 5000 balvu fonds, ja? Ja kāds vēl nav redzējis. Pirmajām četrām vietām. Mūsu Instagram kontā var iečekot, tātad var laimēt 4 komandas 5000 eiro, kas norisināsies 2. decembrī Splendid Palace'ā, bet, ja tu gribi pieteikties, ja tu labi rukā CS, tad tev jāpieskās līdz 10. novembrim. Tas ir, reku, tagad ir 1. novembris, tev ir vēl 9 dienas, lai pieteiktos. Pēc Baltijā vien no krutākajiem, tev vēl 3 minūtes. Tur būs tādi vīrieši kā tu. 3 minūtes jānokapā no nākamā. Ah, jā? Tas sāk ir 7, jā. Man bija 7 kili. Vismā 7 eiro tas ir vecais normāls bonus. 7 eiro normāls? Es jā. Tā biju iecerējis sākumā, es nezinu, ka esmu sāk 34. 34 kili tas ir vecais, tev bija kaut kas cheat code. Bet, Robert, kroči, jā, pavisam vienkārši norisināsies viens no krutākajiem tādiem CS turnīriem Baltijā. Var arī atrast, nezinu, čomus komandu. Dar vienalga, ko vienkārši paņem un piesakies. Tu var iečikot mūsu man vai Armandu Instagram, jebkur, tur ir arī links, tur var redzēt, kur jāiet pieteikties, viss pavisam vienkārši. Un arī tie, kas varbūt negribas kapāt CS, bet gribi iet atbalstīt, tad var arī... Un tas būs nereāli krūcē viens, kur aiziet arī vienkārši iečilot. Mēs tur būsim ar Armandu, mēs skarīsimies, tu noteikti, mums gan jau riktīgi jautri būs, un es domāju, ka jums arī tikai jānāk ir vienkārši 100%. Ciemot. So, ja tu nekapā CS, tad tu noteikti var nākt pastīties kā citu kapā, tas būs jautri. Un Splendid Palace, nu es nestādos priekšā, tur viss normāli. Tur būs īsti, iedomājies, tas būs eleganti, Counter-Strike Splendid Palace. Es nākšu uzvalkā, man pofīgi. Es arī, ej, tu vai, tas būs labs. Jo, čipa, I'm Mr. Elegant, I come to see how you shoot. Jā, jā. Bet, jā, nu, kroči, visi ir invited, tā kā droši par to var... Nu, no, bet arī... visi ir invited, bet tur nevarēs, ja visi tik, tur vajag biļetēm. Nē, ar biļetēm, un tās varbūt kistiem. A, mums kā, konkurs būs, vai nebūs? Sāpi. Mums vajadzētu būt, ka ir konkurss, jā. Mēs Čāds, jūs gribat dabūt kaut kādas biļetes, kas maksas šo to pasāk? Es iemaukšu polu. Polu, jā. Mums vajag. A, kancelot to iepriekšējo. Ā, aha. Ā, viņus var tikai N. Ā, N. Vienu reizē, jā, laikam tā ir. Vai? Es tikmēr te bišiņu Mr. International iepazīšos ar svešiniekiem caur lodēm. Jā, viens. Vot, ētaķanka! Ja nu kas tad bija vienkārši izlasīja.
Tas bija super neprecīzi. Kāds sakars? Es rītīgi nevaru trāpīt šitie spēlītē. Čāds Fortnite ir vieglāk šaudīšanās nekā Counter-Strike, jo es ļoti vīlies esmu savā rezultātā. Katrā ziņā... Jā, absolūti vīlies. Šeit staigā vīlies vīrietis un tevi gan es nošāvu, jo tu esi iestrēdzis. Un tev vienkārši nesanāca. Tev gribam iekrāmēm kaut ko. Tu saki, kad mēs sākam. Oh, jā! Nē, nav. Ej, reku visi jau. Gribēs? Nē, pagaidi. Neviens negribēs. Kāpēc neiegāja? Varams. Reku, no, iet, kruč. Man ir jau 10 kili kopā. Jau... Ej, nu, okei. Okay. Ado, iedo, es iekrāmēs. Naču, neslēpies. Tā, balu klavi ir uzvilkts, kroči, mēs te maucam. Arman, kurā tīmā tu esi terorists vai es kontents? Es esmu kontents terorists. Kontents. Tu esi kontents terorists. Kontents vienkārši. Tu esi terorists, kurš filmē video. Jā, mēs maucam, rekur arī var čatā ierakstīt, kurš vēlās, lai mēs izlozēm biļetes. Uz kurienu? Uz lielāko koncertu turnīru Baltijā. Un mani nošāva atkal, cuddle baby. Tā kā mauca tiekšā, skatieties streamu. Man vēl pusotra minūte, ja kas, lai savāktu visus savus kilus. Tā, ko, noslēdzam polu, ja kāds vēl neiespied, tad iespiežiet, lai mēs redzam precīzāk to rezultātu. Yes, and you are dead, my friend! 7 volti, nu davai vēl volts, mums vajag, lai visi nobalso. Lai visi nobalso, un tikai tad mēs es reāli gribētu redzēt dzīvē, kā izstās gaming viss šīrāds prikals. Tad to ir beigsies laiks, nu vēl... Minūt. Nu labi. Iedo minūtīt, vecīs. Nē, kas tev minūtīt? Uz 11-10 minūtes, jā? Ja? Jā? Ja? Pareizi. Nē, vēl 30 sekundes nomalts, vai? Tā ir 30 sekundes. Tur bija kaut kādas 7, kaut ko. Jā, kaut kur tad bija. Vēl dažas voltas, vēl 2 voltas. Mums vajag, lai kāds ieiet nobalso. Nu, nāk šom, kur visi slēpjās. Evo veči, kuri pārdīs. OOO! Atstājiet vēl voltu mazo. Zini, ko es sapratu to, ka tagad es Fortnite spēlēju, es parasti spēlēju ar draugiem, un man vienmēr ir kāds, kas piesedz. Tagad sanāk, es tā kā los skrienu. Apkārt viens pārts un zaudē. Labi, viss. 4 un 7 ir 1110 eiro. Kā tu tiki tajā tur poršajā laukumā? Kā tu to izdarīji? Apakaļ uz to. Ar šito. Exit main. Un kā tu tiki uz to visu, ko mums vajag? Ar alt-tab. Alt-tab. Šitēm uzliec kazīno. Jā. Un kazīno. Jā, kazīno. Ok, čāds, kur mēs spērējam man 110 eiro, kurās spēlēs? Rakstat iekšā, vai arī mēs varam paņemt kaut ko no iepriekšējā, jo tev tā liekas. Pagit. Tā, no, vēl ielieka taši, mums vajag divas balsas vēl polā, laik. Rekur YouTube čatā var ierakstīt, ne, bet nobalsot polā, divas balsas vēl vajag. Lai aši... Man, ziniet, man nereāli patīk šitā spēlēt vienkārši. Es gribēju, protams, Fortnite laikam nākamreiz spēlēt labāk. Mēs varētu pamēģināt, tas būtu labs. Jo Counter-Strike, atiem redzot, ir precīzāk jāšoja kā tur. Tā, paga. Labi, nu, beidzam polu. Kāds mums tā tad ir rezultāts? Vai vajag giveaway biļetes uz CSD turnīru 5000 eiro balvu fondu? Maucam, 87%. Davai. Es domāju, ka tas pats par sevi runā skaļāk nekā jebkurš kaut ko pateikt, tā kā rezultāti saka vienu. Pasties, ko Dārvis Dalāns... Divas biļetes mums vajadzētu izlozēt, tas labs jau. Divas gan jau, tāpēc, ka tur ir 4 biļetes, tikai ir iespējams. Piekrītis izlingam pa pītakam 10 reizes. Davai. Tas ir 50 eiro. Davai, sizlinga. Bet nebija tā, ka tie sizlingi bija mums. Sizlingu šito Hot Deluxe klasiku. Jā, šitos ir patīk. Jo man piemēram 777 arī šitie sizlingi patīk. Nu viņi tādi jautri. Nu es ņemu šito 96. Sauci. Tā papīta, ka... Jā, šīs ir labas likmes. Pa piecītim, jā? Sākam močiem? Ej, 10 reizes. Nezvērs saka, ar mēs esam vienā laivā. Es arī vispār nemāku šaut. Bet tas, es nezinu, man piemēram liekas, this is pretty hard. Es, labi, es nevaru tā teikt, jo es nezinu, kā man noveicās, bet man liekas 110 bonus, tas ir viss normāli. Nē, nu tu esi psihopāts, ko tisi gotu, es nezinu. Blackjack 70 uz katru side, bet pa 20, tā Richard, kroču mēs
nezinu, cik rezultātu nomauksim, bet davai es Blackjacku... Es tā priest. Nu, kroču, tu mauc iekšā jau. Viens. Divi. Trīs. Man liekas, baigi tap, ka mēs 5 eiro likums taisīsim. 4. 5. Man liekas, baigi tap būs. O, 40 eiro? Jā. Ejo, nu, labs džeks, normāls džeks. Tas ir paldies Zalānam. Tas ir Zalāna, tas viss ir tev. 7 vai 6? Nu labi, 8. 9. Davai, vien. Krīt. Nu jā, diezgan sūdīšu, tas ir. Nu vēl vien? Vai? Jā, lai gan. Blē, labi. Nu, darma! What the fuck? Nu, tad vēl? Nu, nē. Kroču bonus vienu, nopērku bonus. Tik norgājums, ko piesnieks, tik. Jā, et kroču pērku buko pigīs. Davai. Jā? Davai. Tas bija tās monopola naudiņas, kas krīt toreiz. Tas bija tās pigī mazās naudiņas, kas mums to štuku. Kur paliks to buko pigīs? Nē, pigī, man liekas, tur bija ar Y, pigī. Ā, jā. Pigī bank, tas bija Monopoly. Monopoly. Lai veicis, jā, nu tas ir jā. Katrā ziņā es tā laika dienu esmu brīvs, un es arī tāds palikšu, es izvēlējos. Es tā vairs neteikšu tātad, jo tas ir aplami, ja es tā teiktu. Jā. Es pirkšu bonusu. Un esmu ļoti priecīgs. Jā? Pirks man tagad. Nē, normāli, jūtos ļoti labi. Bet tiešām šķiet to, ka tu pietiek, labi, nē, es domāju vienkārši tā ziņā. Skaties! Tas periods beidz attiecībā. Nē, a ko tu man jautā? Jā. Tu tātad katru nedēļu pēdējos pusotru mēnesi es pērku šķinu, pēc, droši pēc. Katru nedēļu pēdējo pusotru mēnesi man saka, tā kā pa 180 grādiem otrādāk viena, tad otra. Ko jautājums tu izlemt? Ko tad tu dari? Vai tu, es izlemju necaušraujami, ka nevajag attiecības. Nevajag necaušraujami, labi. Bet ne, zini, kas pa problēma ir? Es jūs pateikšu čat, kas pa problēma ir? Latvijā ir pārāk skaists sievietes. Sorry, pārāk. Un tā kā, un es regulāri satieku kaut kādas, ka man liekas tā kā... Un mēs arī neesam sūdīgākais produktu tirgū, kā saka, man liekas, nu. Nē, nu, visi nav tā, ka mēs būtu, jā, oh my god, tipā, nu, piemēram, nezinu par... Latvijas seksīgākais vīrietis, kas ir Marks Rība, jā, protams. Bet, nu, bet es, nu, ne, tas arī, tā kā es būtu... Bomzes, kas zem tilti divotu, jā, nosakā. Ja gadījumā mums kādās bomzes skatās, tas nav personāli. Jā, un tas izšķēl nav. Noši toši izmāt chill bomzes un visi. Bet spēlējums pēlēsā točinu tev jānomas kājās būs. Cik tu paņēmi tagad? 50 eiro, tas viss man beidzās tikko tagad sistērēju savējo. Un cik mums bija? 25 atpelnījām? Nē, kas nebeidzās. Nē, tādā ziņā es, man bonusu vairs nav. Nē, kas nebeidzās. Bonus vairs nav ko nopirkt, bet man viss ir ideāli. Nu, bet tad jau vēl ir, kur mums ir griezien. Nē, griezien ir vēl, viss ir normāli. Normāli. Mēs varētu kļūt par to gambling channel, ja? Kur viss ir kur, normāli. Viss ir normāli un vidējā līkmi ir piecīts. Un mums ir tikai huge griezien. Jā, huge divsā viss. Es laika naudu beidz. Skuiņi, paga mental tu saki, ka, kādā ziņā, bet kādā spēlē? Tas ne ir domāts tā kā vienkārši slims gan jau. Nē, savas. Kas tad? Nu es tāpēc es domāju, mental, jo mental, jā. Man liekas, es dzirdēju, ka tipo, jāņem mental. Tāpēc es tikai mīnus 8 eiro tikko biju. Ā, normāli, viss ir normāli. Viss ir normāli, grāmatvedība ir vietā. Jā. Nu tad gribu spēlēt atkal. Vēl 10 eiro jānokrāmet tev. Vēl 10 eiro, handicaps ir, jā. Pagaidi, tu ko daram? Ko daram? Kur 10 eiro var izdarīt? Nezinu, rulu tev sarkanu. Tipa sotaks nebūs 10 eiro. Dai. Buku rulē? Nē, nu, paņem vienkārši pofīgu. Nu, nē, es jau piedarēs, jā. Augšā reku rulē. Bet tad uz zaļo sarkanu. Uz zaļo? Kādi iespēja? Nu, labi, nebūs. Labi. Nu, davai. Nē, tad vismaz var nopelnīt kaut ko. Es būs vienkārši būsts, ja mēs uz zaļo uzliksim. Ezugi. Bet kas ir mental, kas tad tā ir pa darbību spēli, jo es esmu dzirdējis, ka tā saka vairāk sveisti, ka tu vienkārši pa crazy paņem tur tik un tik. Avo, mental spēle, tur ir vairāk bonusi, bet labākais ir dārgs, okei, okay. Nu cik dārgs? Tu esi apmuls, ko darīt 10 eiro? Cik kilus mums vajag?
Zini, ko es vakar izdarīju? 10 eiro? Es nopirku par 10 eiro mančīs. Nu, un tagad mēs ne jau nelietasāk. Uj, kur 10 eiro? 10 eiro uz sarkanu, jā. Tu jau būs dvacās. Možu, es šodien esmu sēdējis 10 eiro jau taksī. Ja? Jo es braucu 10, jo 5 jau teierējis. Es 8 eiro taksī, 35 bolt drive'ā. Ah, nice. Lulupicā 7. Give back to Latvijas community. Ah, bet vienīgi bolts jau no latviešu. Tā principā tigaunim kabatām ber nav tikai. Es tikai Elvānu pandim aizsūtu. Sārkats! Oh, labs! Nice. Oh. Tavai var vēl dvacāri tagad? Uz... Nē, davai, tagad es vēl var vēl sur kapāt. Kas ir jāspiež tagad atkal? Šitas T, CS2. Jā, CS2. Tas ir un Counter Strike un tā, Play. Tā, 44 cilvēks karās ideāli. Tā, tad tagad mēs... Lūdzu atkal nokritīt 20 sēdēs. Bet tu tikai neiet ārā, davai. Jā, labi, skaties, es tikai neiet ārā, nemīdzies. Es nezinu, es neesmu IT-šņiks, jā. Bet cik reāli ir nodrošināta iešaiļa, kurā puse laukums ir... Konstruēja kāds spēlē un puse laukums actually ir aparāti. Un cik tas ir tas, vai tas ir tas, ko jūs gribat redzēt, kāds sistīk? Labi, īstenībā, nejautāsim, ko jūs gribat redzēt. Jo citādi mēs paliksim nabagi. Mums visi naudas būs jānogriež, to viņi grib redzēt. Nē, visi naudas mēs nogriežam, tā kā Mixgold nav, kas nāk. A, jā, īstenībā, nejau... tas ir izcinājums. Pagaidu, es jau citu. Zini, ko tā strīma, es neesmu nevienu reizi viņa dziesmi noklausījies. Laikam es esmu sāģis tomēr. Man likās, es esmu chill, bet es neesmu. Viņš vēl 3 nopelnīt. Un vēl nopelnīt no mums. Nopelnīt. Mīgāli nav, ka nāc apakaļ atpelnīt mums naudiņas. Es gribu pamēģināt citu kaut kādu uz to, jo es negribu vēlreiz tā iekarst uz... Bija 100 vai 200, neatceros, bet tajā aparātā ir, ja iedos, dos labi, ja nedos, varbūt knapi money back. Nākamreiz 10 eiro uzmet uz 5 skaitļiem. Vienkārši random skaitļiem? Atceries, mēs tā vispār darījām vienreiz. Jā. Ka mēs likām random cipariem 60 eiro savācam, tad beigās, ka 120, 160. Mēs tā taisām jā, rotē, tā bija, pilnīgi tā bija, random, random, vienkārši trrrr. Ok, Dievs, es izdzēru to enerģijas dzērienu, man pilnīgi sūdīgi palika. Padomā to sporta dzērienu. Mūsdienas fitness, jebkurš tā kā vecis vienkārši. Mūsdienu fitness influenceri. Nē, bet es katrā ziņā man ir sava sula. Un tas nav alkohols, nepārprotēt. Vispār, godīgi sakot, man ir iemes alkohols. Man vispār, man besī alkohols, es vairs nevaru šitā. Jā, nē, absolūti. Man tā sajūta stubā smirdīgā elpa no rīta, ka tu kā novēmies vecīgs un nomiris esi. Nav mans šits vairāk, es man nepatīk dzert un viss es to vairs nedaru. Bet tajā brīdī jau šausmīgi jautri, tā kā tu dari. Likās, oh my god, šī tā ir jautri time. Arī savādāk. Nu, uj, plīn. Vai, saturiet. Man pats, pats, pats iepirkt savās lamatās. Es baigi gribēju augt un gan īsti vistu novāt. Šo tad nošo īstenībā? Oh. Jā. Re, kur ir, mēs rādamies streamā jau, kad mēs cēsi. Principā mēs esam streameri oficiāli, mēs paši sev pogājām daļēji. Jā. Jā, nu katrā ziņā šitie mapē man nesanāk tik galīgi, kā gribētu. Jā, bet īstumā puikas un meitenes, zēni un dāmas un vīrieši un sievietes, paldies, ka jūs skaraties un obligāti uzspēdāt šim streamam laiku. Es pat uzspēdīšu laiku obligāti, jo kurš gan cits sev jā, pa plētu tiktīs, ja ne tu pats. Mēs tam mālēču, ej, šis ir kurš streams jau. Šis ir 20, rekur rakstīt 21. streams. 21st stream. 21st. Kur tu to redzi? Ah, rekur cipariņš ir. Ah. Jā, nu, kreču, es laikam paņēmu tādu garāku mapi bišķiņu, kur vairāk jāskan, un tad nav tik nekrājās. Bet jā, tā kā ir ļoti nice. Ko mēs varētu uztaisīt? Tā, čats, uztaisam mazo aptaujiņu. Kuri no jums ir brīvi? Kurš no jums? Labi, kroči, Niklā, man ir teorija. Vai, kāda? Influenceris, dziedātājs, daļai atpazīstams, vairāk vai mazāk, jā. Vai daļai kāds cits, nu tā kā šīs kategorijas cilvēks. Nedrīkst būt attiecībās. Jo tad mēs varam visu savu starpā puķot, okay, ja laiks un visu fucking, to te darīt. Nu, tā kā grūti, jā, to visu tā dzīvē izdarīt, bet
Es nezinu, nu vispār man nav, man grūti spriest par to. Nu, nē, tā, vai tā, paspriedīsim? Ja jau tas ir tik grūti, tad mēs tūlīt paspriedīsim. Nu, bet ko tad tur spriest? Es tev teikšu tā, man mīļākā lieta būtu, būtu bijis, ja Ališu sem nebūtu aizņemt. Man liekas, būtu lieliski. Ok, labi. Man vienkārši skatot, man liekas, bļa, viņai jau ir suns, jau viņa dzīvojot tur kaut kādā pētās, nu viss jau ir izdarījis. Labi, bet tad tu gribētu, bet tu gribētu būt ar Elšu Kemu, vai tu gribētu vienkārši brīva kā tāds, kā tāds? Nu, kad tas viss varētu būt tāds tā kā, nu... Draudīga pieredze? Absolūti. Nē, nu zini, tā kā... Kā jēga, tāpatās visiem tas viss, nē, nu klausies, tāpat visiem tas jebkurā gadījumā kaut kad beigsies, mēs neesam attiecībām paredzēti. Nē, okei, okay, nu vismaz līdz 35 gadiem. Tu nevari to laiku pateikt kaut kādā. Nu, nu es tev varu pateikt, kuram cik laiks ir palicis vēl. Es to, man liekas, čatot rakstīt, cik laiks tev ir palicis. Nē, es zinu to, kad viņai boyfriends mums nav kaut... Labi, nē, tā es nerunāšu par to vairāk, es tikko stāstu. Nē, es runāšu īstenībā. Nē, nu runā, nu ko? Būtu labi! Mēs te joks kaut kādus zanājam. Jā, jo, piemēram, izrādās Lotta Ullmane ir bijusi attiecībās kaut kādu laiku, kur mēs nezināju. A, kā es varēju zināt? Viņa ir likusi Instagramā bildi to, ka viņa kopā ar kādu, nē? Paldies, bet 24 cilvēki tikai tagad, kas jau bija Monsterstrike spēlē. Viņa līka, viņa, tā kā viņa ar Evelīnu bija podcasts, viņa tur savu šo Džeku savu. Bet Niklas skūts Evelīnas podcasts. Nu, ejo, tagad tu daļai mani nodirs. Labi, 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 nē, es klausījos, līdz viņa mani vairs nedraudzējās. Jā. Vispār godīgi sakot, kāpēc viņa mani nedraudzējās? Nē, zini. Ko tad, a ko, ko, ko tu gribi no tās draudzības? Nu, tu paspēlē bowlingu. Es mazliet nespēlu. Da bowlingu. Da blekāt bowlingu gribi tikai ķegļus gāst. Un nevis... Kā bowlingu tu gribi ar Kalašnikovu visam pāriet pāris draudzības. Tu, Džeks no pagājušanas dzīves pieredzē neko nav mācījies. Vai tad vajag? Nu, nevajag. Nē, labi, es uzskatu to, ka... Tas normāli ir nereāli pretīgi. Nē, tas nav pretīgi, man liekas to, ka tu nevari tā nerunāt vairs ne ar vienu. Dabā, ev, nē, es viņu maltu tik ilgi un... Tad ar pili. Nu, neko tā kā... Liela nē, labi, es nosaukšu savus mīļākos Latvijas influencers. O, okei, okay, vecais, vat zini, kas ir? Vat čat zini, jūs man piekritīsiet. Pilnīgi misen ir tā, ka Airitā te ir puises. Nu, labi, jā, tas vienkārši ir... Kāpēc? Bet dēl, labi, lai būtu aizņemt. Ok, skaties, es varētu paspriest, kam vajadzētu būt attiecībās, ka, vai kam nevajadzētu. Kas būtu no, es, no, kas no. Smuka meitene. No. Bet Airita ir... Nav tā, ka viņi iztās labi ar to savu Džeku. Ej tu tīrs. Ne, man... Neatbalsti man, viņu ideju. Pļāviens, es man nevaru... Man liekas to, ka viņiem ir jāšķirā. Viņi malc ceļo, viņi ēd labus gardu sēdienus, viņiem pat ir kaut kāds sunīgs. Nē, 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 nē. Es redzēju, un vai tu no tā dabon baudu? Nē. Es baudu redzu, ka tas ir skaisti vienkārši. Tā nav tā nekāda bauda. Viņai ir jābūt brīvai. Nu tad dari visu, ko varu. Nu nē, nē, es jau varu nāstarīt. Nu bet ko tad, multi atvēr brīdi, bet tā kad vajag aiziet, nu labi, nu jā. Nē, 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 tu man pārpret. Es, kā es? Bet vai es skatos, kā tad ir, vai viņi vēlēs vienlīgas storijas kopā ar viņu, jā? Nu, nu tad ko tad tu esi, tu esi tā kā, cenzi, kāds Latvijas tā kā hipokrit nereāls vienkārši. Kāds jau hipokrit, nē, vienkārši. Latvijas banka vienkārši. Ja es redzu kaut ko unikālu un skaistu, man liekas. Nu tā kā tam nevajadzētu būt nepieejamam nekādā veidā. Tikai tam, ā, tā tad, tā kā, tā kā tu gribi, tā nu, ir jābūt. Nu, ne, ne, kā tā kā gribi, nu visi jau var sarunāt. Tad pielāgoties, kā tu nevajag. Kā, nē, šiem atliet, tad pašreiz pazdekulēt. Pašonglēt uz to, kā kuram patīk. Pazdekulēt uz jūtām. Jā, nu ķipa. Pazdekulēt uz jūtām. Bet, ne, nu, principā ir, zini kā, ko tu baigais nezvaru? Tikko, tikko, sapratu, es spēlēju spēli ar diviem pirkstu, es tikai ar vienu pirkstu spēlēju. Ā, tu papīpēji, ja? Jā, es ar otru pirkstu neeju. Man patīk, šis ir viss krūti. Bet cik tad šis viss ir tāki? Jā, pasties, tagad nē, viens kills, tu mums citu nost, absolūti. Ko, bet es skill kačāju. Labi, pagaidz, padomāšu, kuru vēl meiteni vienkārši, nu, padomājiet vienkārši. Man liekas, tām domā. Labi, nē, okei, okay, okei. Okay. Nu par ko tu vēl runā? Neko, es vienkārši šāku domāt, vai nebūs tā, ka tu gribēsi, lai visu pasauli brīva? Un tad tu savēcīsi sev tādas problēmas, ka tu varēsi pēc tam teikt, nu labi, varbūt man nevajadzēja gribēt, lai visu pasauli brīva. A, ka, nu kāds būs problēma tad? Nu neko, es nezinu, tu, kāds tu varēsi runāt ar Alšu puisi.
Nu nē, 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 nē. Neņemiet mutes, nu man mutes. Neņemiet mutes. Nā, ai. Vienu mutē vēl neko nav ņēmis. Nevienu te, ka te neko nav jānāk runāties. Tas nekas nav bijis. Vismaz, ja ne Latvijas jautrākais. Tas nav noticis. Vismaz, ja ne Latvijas jautrākais streamer, tad Latvijas bezkalnīgākais. Tu te toču neesi bijis. Tu te toču vēl neesi atnāk. Vēl toču tu man bijis neesi. Jā, katrā ziņā, nu es tā kā neuzlieku termiņu. Nekāds piedien. Nā. Vai janvārī vai martā? Es pagaidīšu. Marts ir limits. Es pagaidīšu un tad skaries. Jā, nu, es gribu vienkārši viņu normāli ieblēst ceļu. Bam! Bet oi, zini? Ko viņš mani kempoja gaidīt? Nu, viņš ir gan jau kaut kāds šitais te. Meistars. Nē, nu ir... Bum! Tu piči labi šādi. Labi, pagaidi, zini, kur vēl... Zini, es īstenībā esmu ļoti liels fans latviešu sievietēm. Godīsim, ka man pat grūti ir nostāvot. Bet fans arī latviešu vīriešiem, vai nē? Nē, nu, tas jau nekādi nav domāts. Vienkārši, nē, latviešu vīrieši ir nice. Tā situācija, vai latviešu vīrieši ir nice. Liela daļa. Bet ir daudz tādi ritīgi tādi... Nu, nezinu, no... Tā kā, nu, Polijas, Bedzīntāka veči kaut kādi. Atceries, ka mums ir Slovākija jau tur tā kā troļu visu dzīvo mazliet. Jā. Ka viņi visu teicu džakūzī sēž un nekas nepalīdz sēž tam. Skincare rutīnā vilcē. Nē, tu vari likt, cik tu gribi sejas maskas. Nepopulārs viedoklis, bet tu aiz vienu esi nāc no Bedzīntāka. Toši nav populāra lieta. Vai ja ir, tad tikai savās tās. Es biju, nebija aizdomājies par to, ka arī Slovākija ir valsts, kurai negribas mums atradies. Jā, tu Polija un Slovākija. Bet Polijas mums redzīgi, zini, tur jāpirdoļa, kurva, bober, nu tā kā tur viss normāli. Tā, 40 sekundes čats rakstēt, kuras spēles, lai Niklaus spēlē. Niklāvam spēlēt. Tā. Jā, nu katrā ziņā, jā, čista airi, tad tas būtu vienkārši kolosāli. Es tā aizdomāju, es domāju. Tu tikai aizdomājies? Nē, kādā... nu es pat jau zinu. Tu dabūt palsīm vienu dienu. Tu ir rakstījis Alšuk Čālis, Airits Čālis. Tā es vienkārši neatbildēšu. Nē, okej, okay, no visas planētas Airita un viņš Džeks, man liekas ļoti krūti stās. Bet, nu, tā, jā, nepopulārs. Labi, zini īstenībā? Nē, īstenībā populārs viedoklis. Tu esi īstenībā. Ko tu te man liek? Tāpēc, ka tev ir attiecības šobrīd, tu neko nesaki. Nē! Es pats arī teicu, tu man... Tu pašu gan jau es pateicu. Tu man... Jā, vai arī tev sēktīgi, baby? Bļo, jā, normāli tur visi. Tev ir tikai nedēļa daudz? Bet vai... Nē, ko tu vispār man runā? Nē, es domāju, ka pa ko tu nedēļa būtu teicu. Es tāstu pašu kā tādu, ka... Es, ja, okej, varētu pašķirt aiztikt visu Latvijas populāciju, bet... Pašķirt un aiztikt? Bet Airit, man liekas, es teicu, nē, tad normālis. Nē? Labi, īstenībā nekāds... Tev vienkārši Airits Džeks patīk. Tā ne, man nepatīk Džeks. Tev patīk Airits Džeks jau visiem. Labi, nē. Kāpēc tad gribētu... Man negribas. Jā. Vai ne? Lietuvā ir ļoti seksīgs sievietes, tā ir. Kas tas tik prāndam bija? Varbūt kur Norvēģija? Dāvi Zalāns. Nē, skandināviem ir ļoti skaidrs. Dāvi, tas ir uz tevi. Tad ir no mani vārdu, no manas mutti nav nākuš. Davai, nu ko apakaļ. Ui, pagad, cik man bija? Uļāviens. Cik man bija? Evo! Nu tev bija 15? Man bija, liekas, 2... Labi. Pagad, es kādēļ, es tev nevaru redzēt, vai ne? Ā, davai, pasties aizmugurē streamā apakaļ. Tu pasties kaut kad vispār? Nē, pasties rekur vēl uz priekšu bišķiņu. Es nepastījos. Jā, nu es teiktu, ka tev bija... 20 atkal. Nu, kač... 17. 17 kilo. 17 kilo. Random, vidējais aritmētiskais mazais. Nu, ko laiks ir tērēt naudu? Ja tu, protams, esi gatavs. Protams. Tās. Uzsvičoja pareizi saspēja tikai, ja? Jā, ir. Aizējis jaunāko šito. Ir, ja? Jā, ir laivā. Pierakstu mazos vajag veikt. Tā... Reiz strādāju... Nu, no, tā, vai nav, ai, ieraksti tev nav tos, tur bija jau. Jā, bet tev vajag to mental. Ah, pagaidu vajag pagad, to mental. Pagaidu, keywords. Niklām aizsūtīja bildes no Instagram no eventa. Pagaidu, tas ir no kā, no kurienes, no aizkrauktas vai no kurienes fočens? Keyword, man šis būs jāiečeko. Cik bija? Pastīšos. Nu, 170. 25 kilo bija beigās. 250 atkal.
Es vēl ietās jums ejam pirkļam. Dude, be a healy, what the fuck? Nu, tu vienkārši zini, kā pieņems to, ka tu esi labs spēlētājs. Nē, nē, tās nē. Bet, es bet to, bonus... Ja man pateiks tā Prusiks ģenerāls un vēl visi, ja man pats Jekindars to pateiks tad, bet nu, ko tad mēs tad vispār muldam? Nē, nu, ticamāk jau. Nu, davai, paliksim pie, nu, 20. Davai, 20. 25, baigi, baigi, traka būs. Vai Blackjack, es gribu mazliet Blackjack, iedodiet mazliet. Bet tad tu spēlēsi tieši tā, kā viņš grib? Blackjack ir arī zūgi, beibes. Viens pēc. Kāpēc man likās, ka viņas bija tikai rūtē? What? Un viņas ir tā kā bēluši bēlsaņi mazliet? Es nestāju uz priekšā. Ej, tu nost! Nē, pastīsimies tikai ziņu, jo te ir aizņemts galva. Ej, nāc, ej, skatīties meitenes. Pastīsimies tikai meitenes. Pastīsimies, kā viņa izstās. What the fuck? Normāli? Nē, nav normāli. Nē, okei, okay. Nu bet vienkārši šī šautauts, kur ir pacientu šies. Bet uzspied to pa... Nē, nē, nē. Šitā seksīgā pēdējā. To pa labi. To tur pa labi. Labajā stūrī tā bija. Okei, okay, nu tā varēs tā pateikt. Tā, jā, vēl, vēl. Širā? Jā, nav vietas, rekur vajag zaļos kauliņus. Nu tad spied šito, šitā es tā kā skola tā ir nātī. Nav, rekur vajag zaļu laucinu. Ā, nu. Rekur, rekur, rekur. Tā, tad mums ir 200, jā? 200. Kurus var vispār pie galda piesēst? Es nevaru, nav jau vietas. Nē, arī nav vietas? Jau uzspied. Pagaid, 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 pagaidiet. Nu labi, ej pie tā, kur brīvs. O, šādē, šādē, jā, jā. Nu, ej, nu, un re, kurus pieslēdos jau taisno pie galda. Vai tu ne? Tagad ir. Kas ir mūsu? Ā, mums ir player random. Ā, man bija kaut kāds šīrāds randoms laikam. Tev tā bija? Jā, 20 kārēku spēlē. Bet tas ir atkal kaut kāds gaņš no Indijas. Tas ir atkal kaut kāds te trakieši tie. Domāju, aiziet 200 eiro bonusa izspēle. Nu, un kur šobrīd tiek izlīdīt Blackjackā. Nu, es te kaut kādu cik visu Blackjackā. Nē, nu kaut kādu... Cik tu liksi? Es likšu 20 grūts... Nu, sidebetus tur 1-2 eiro neskaitīsim. Es likšu 20 nieku likmes, 5 reizes uzlikšu. Okei. Okay. 5 spēles Blackjack būs, ja? Bet baig, vajag vairāk. Nu labi, nē, nu okei. Okay. Vairāk eiro vajag, man liekas. Vajag... 30 eiro. Nē, es saku spēles vairākas vajag, man liekas. Ā, es tev saku. 5. Labi, davai 20 eiro uz katru, 5 eiro, 5 spēles un tur divīšu kaut kādos saimtos randos. Čats, kā jums patika? Zini, kā jums jautājums ir, kā jums patika iepriekšējais streams? Kur mēs spēlējām, ko mēs spēlējām, Blackjack, mēs ja? Mēs Blackjack laivā maucām, protams, ar, nu, spēļu, ja, kā testa variantā spēļu naudiņām, bet vai jūs gribētu redzēt, ka mēs dzīvajā reāli maucām tādu Blackjack vēlreiz, vai nē? Ā, un pagi ieraksti vēl ar featuring Burvi Mākslinieks, jo mums bija Burvi Mākslinieks. Ā, jā, mums bija... Ar Burvi Mākslinieku, jā. 40 tūkstoši, bet kāds spēlējis, vai nestāvis priekšā? That's crazy. 3-2. 3-2, Blackjack pay 3-2, davai. 3-2. Ko? Dzirdēt to, ka tev esat augstākā izglītība. Ko domā par to, ka nav augstākā izglītība cilvēkiem? Ai, man liekas, ka... Ne. Man liekas, viņa nafig nav vajadzīga. Jo, man liekas to, ka tas ir chill. Mūsdienās vispār chill bez izglītības. Nu, kāda starpība ir? Man 27 gadu šobrīd, man nav augstākā izglītība. Man ir chill. Es ceru to, ka liekas, neapdēcīšos pēc vietiem gadiem. Man gribētos kaut kādu, vai ne, bet ko es nevaru kam, ko ne, mācīt. Man biznesa psiholoģija. Es izmācies par pravāru, pavāru, par pīm. Izmācies par pīm. A to jau tevi ir augstāka izglītība. Man ir diplom. Augstākā izglītība, nē, augstākā pilotāža. Aha. Kas tas bija? Ej, pagaidi, moš man likt double down. Moš man double down likt, jo tāpēc, ka pastāv dīlerim ir dīlnieks, viņi nodegs, ne? Pagaidi, bet mēs to uzzināsim, jo es ar sevi un ar čatu mazliet. Ok, pasildīsim aparāts, viss normāli. Vienkārši moš man likt double downot, jo viņai ir divi, un tūlīt būs kaut kāda vēl viena kārtiņa mistiskā. Jā. Double down, vai pohlik double down, tas nav ko mīsta. Ej, konkurs būs, starp citu. Ej, labais. Kāds labas ziņas? Divi no, nu kā minimums, gan jau divi. Bet neteikšu cik. Pagaidi. We are back in the business. Tā kā es teicu, principā,
ja man būtu daudz naudas, es vienkārši dotu Niklām, lai viņš spēlē man naudu. Nu, tā jau arī un vienkārši pelni man naudu un dabon sev arī kaut kādu komisiju. Tā, man bija pirmā līkuma 20-nieks. Šis jau labi spēlē Blackjack. Vēl 4, vēl 3 būs, vēl 3 būs spēles. 20 000, 20 000, 20 000. Kas tad tagad notiek, nesaprotu? Liec all in no mūsu naudas droši. Nē, teiks, nē, normāli. Nē, piedarot. Mēs vienreiz jau all in iegājam. Piedomājies, piedomājies tagad 500 eiro uz vienu roku uzlikt, 500 eiro uz vēlēt, tas ir... Iedomājies to, ka tu tikko vēl biji brīvs un tu vairs neesi brīvs. Ko tu mums slāk? Ko tu, kas tev? Nē, īstenībā es iriet, nē, čat. Ko tu man te penterē? Es esmu īstenībā palicis par hater attiecībām, laikam. Jā, es esmu haters un viņa ideja, jo tāpēc, ka... Un tagad es esmu haters attiecībām, bet līdz atkal man pašu pēc attiecības. Tāpēc, ka tieši tā, vienkārši no savas traumas te kaut ko vēl cāra. Kāda trauma? Man visi čiu! Rekord trauma. 20 000 vienas rokas spēlēt. Vai es gribētu širā? Nē, labi, vai es tā gribētu? Tu gribētu. Es gribētu īstenībā man. Es skatījos Drake streamu, kur viņš spēlēja... Viņš šitajā te ruletē vinēja, laikam, 17 miljonus. Viņš bija uzlīdz 2 miljonus, es neatceru, kaut kas tāds bija, nu tur nereāli izskatīja. Es palikšu, es nomīrus, palikšu pie 15-nieka, es palikšu ar cerību, ka viņai būs... Ka viņa bet viņš tik cold hearted bija vecais, viņam bija pofi. Bļēts, nu labi, 18. Kā, tu izdigi? Nu jā, bet pakāsam, tikai 28 eiro. A cik ir jau izspēlēts? Divas tikai, mums ir vēl tā, tad rekord tagad ir trešā. Jā, čats būs konkurs, kurā jūs varēsiet laimēt biļetes uz lielāko Baltijā. Konstrukt turnīri. Viena no krutākajiem turnīriem, kur 5 tūkstoši. Nē, es teiktu, krutākais ir. Nu, krutākais, labi, krutākais. Galvenais ir, ja tu tur būs, tad viņš būs krutākais. Tas gan. Un pat, ja nespēlēs CS tur ar savu komandu, tur tāpatās var nākt. Ar visām uzskodiņām, dzērieniem, tur atmosfēru. Skaistās Olibus meitenes būs. Viņas ir skaistas, nu, viņām jābūt. Vienīgais ir, gameri nav super neveikli ar sievietēm. Ai, visi super neveikli, tad izdara divi kauču. Bet viņi toši, man liekas, nedzēdi, ja spēlējāt pie stūras, viņi nevar, man liekas. Lai gan īstenībā nevar zināt. Nu, tas ir uz katru atbildību, kas grib atrast meiteni, kas negrib CS turnīrā. Jā, iedomājies, šīs taisiet mājās ar daļu no 5000 eiro balsu fonu un vēl draudzi. Un baby. Es domāju, Jekindars, ja ir brīvs. Da, kad viņš nav brīvs, viņam bija kaut kāds forši baby, arī gamer? Nē, bija tagad, tiešām, vai tu tagad muldi? Pat īstumā man dīvēns pies tev rokas kaut kādiem 40 eiro. Nu labi, bet nav labi, labi, es piederos manā bonusā ne tikai viena. Viena. Man ir tikai vēl viena palikusi reize. Cik mēs izspēlējām? Un tad sotak noblēzuši būsim. Ā, 4 jau bija? Jā. Ok. Tagad 4 iet. Nu tur sidebetos vēl 4, bet tas jau kas tāds sidebet. Mums tur 5 eiro, 5 spēles reizes tur... Zini, ko, zini kas ir, es tev pateikšu tā. Vai? Vai, desinieks? Attiecības ir laba lieta. Bet, nē, ne Latvijā. 13-nieks, kāpēc esmu 13-nieks? Nav izgājis no vienas saibats. Uzsitīsim vēl vienu, bet viņai viņa nodeks citināk, jo viņai ir 4-nieks. Maz kārts. Jā. Tu tā domā, vai tu tagad... Es nevienu, dīvi, jo viņai 4-nieks, viņa dojiet nodeks, skaties. Viņai būs jāliek viena, būs vēl viens 4-nieks, tad būs vēl viena, tad būs 2-nieks, tad 10-nieks. Tu vinē? Nevirēji? Nē, vēl nē. Es vienkārši uzhitoju 17 doju palikt. Palikt. Un skatāmies, kā mēs uzvaram. Skatāmies, kā mēs uzvaram. Pasies, ko Dārzāns uzstīs, normāls bumbas. Nē, bet es jau tāpēc arī tev, tas ir daļa no šī te sāsa. 23! Minē, ja? Bet kur ir nauda? Sriku nauda, lūdzu. Ok, tātad vēl viens būs tagad 20-nieks, jā, jāpēr. Tātad... Labi, nu vai, es vēl vienu. Nu, slīdeni pirksts vēl vienu. Tas ir piekrēķi, ja? Tas būs tāds, šis būs sestais, mēs esam 120 eiro nomokuši. Ok, tad tu... Labi, čats, kurā bonus spēlē tad Niklā un tagad pirktos, nu, atlikušo naudu. Tērēt. Tāds ir jautājums, čats. Bet tāds saibats jāņem nost bija, jo baigi sūdīja man pie neiziet viens saibats. Kāpēc slika saibats? Labi, pofekt. Tiem saibatiem tikai lauži nost. Labi, zin kā, kamēr jūs rakstat, varbūt kādu jaunu spēles paišu, uz ko jau rakstīja Niklā, labi? Dai.
Blackjack, Lietuva. Nevajag alkoholu, Aličiks M ir seksīga, arī tad arī... Ir lāc, ko tu gribi. Vienā laivā. Viņai palikt. Kur ir? Man patīk, Blackjack, tev visi normāli. Nu, kur ir? Kur ir kāda spēle, kur mēs rakstījām spēles? Big Buzz Bonanza. Davai, tas būs nākamais. Ja tur var nopirkt bonus, es nezinu. Es gudzīgi, ko nezinu. Big Buzz Bonanza vai arī... Le Bonanza mums nekā... Mēs jau divas reizes esam pārliecinājušies, ka ne, mums nevajag ievaikt. Ne, Big Buzz. Tas ir tās zivtiņas. Tas ir pilnīgi cits. Bet man čo... davai. Tas ir cits. Tas ir ģenerāli tās... Jā. Big Buzz viņam. Tas ir tas, kas mums davai, ir rūtlīgi. Viņi nodeg tātad 4 soft 14, 12, 16 un tagad viņi nodeg. Bāc! Kāda iespēja? Nu, normāli. Labi. Ok, tātad to tas iztērējis un eju uz Big Buzz Bonanza. Fubre, Big. Big Buzz Bonanza. Labi, nē, īstenībā... Nē, Džeki! Nu, tas tā kā blāsts. Atkal gatis lasts. Man liekas to, ka tur nav naudas vispār. Te ir nauda. Šitā nevarēs nopirkt Ace Flash vai arī Amazon. Ok, tāds Big Buzz. Oj, Big, es uzstīju diviem bērnu, tā kā Big. Big Buzz Crash? Nē, Flash. Flash, maš, ka te nebūs mums. Big Boss. Bass Boss. Nu labi, ziniet, kā īstenībā varbūt pofig un... nē, nafig, nē. Nē? Nē, šo spēli nē. Tāpēc, ka zini, nu, no pēc... Jā, labi. Top menu. Nu nē, zini īstenībā, zini, kāpēc nē? Nu, kāpēc tas ne uz ko labu neuzved tā spēle. Jā, tāpēc nē. Bet 50 eiro... Gates of Olympic vajadzētu. Jā, tas būtu... Ej, Oli, bet man vajadzētu Gates of Olympic special. Tas būtu baigi labais. Gates of Olympic, tas būtu rēcīgi. Tā būtu mūsu spēle. Tā būtu mūsu spēle, tāpēc arī saka to, ka man gribas mūsu spēle. Tā būtu mūsu spēle. Lai viss influenceris un seksīgās sievietes arī mūsu. Un tik mēs tagad bijām 20, pa cik, pa 50, 40? 80 eiro. 80 eiro? Tik daudz mēs dosim gatarim, jā. Nu tad tu vienkārši nopērts un viss, un mēs ejam apie kaut ko. Es pat nekas vai nokrekšanāties, ka... Ā, jā, jau bija 20, tev bija 200. Jā, jā. Viņš jau liek ļoti mānīgs tēliņš. Vienais iedod, un tad 10 reizes nedod. 2-5. Nu? Tulīte viss aiziet rutulītī. Ritenītī. 2-50. Tu neiet, bet mēs tās dzimenes nesvinam. Viss tās dzimenes, kur jābūt, kad 18 paliek 26, 35. Viss tās dzimenes ir jāsvin. Pagad, tas ir par ko visiem, tu runā tagad? Vienkārši mums skatītājiem visiem, vai ne, jābūt 18 gadu vecumā skatot streamu. Nu tad attiecīgi mēs varētu svinēt visu tad. Mēs vienmēr atgādinām visiem pa viņu dzīvenēm, mēs viņus nekad nesvinām. Ā, labi, čāds jau nav kaut kā, ir kādam dzīvene. Kādam šodien nav, vai radu radinieku radinieku. What the fuck, uzties? Idu reizinātāji. Jā, davai idu reizinātāji! Vai vienu mazu rīti! Nu vienu! Nu būs reizinātāji. Ak, dievs, tu stūvēt pretekli! Nu, es atvainēju. Stūvēt, Gats neiedu reizinātāji. Jā, viņš tā vienkārši paņēma un... Bet no offense Gatim, ja tev sauc Gats, normāli Gats. Ja tev ir tavs čak Gats, tad vispār chill. Es uzrakstīju Gatim Kandim tiktu kā uzfilmēju video. Un viņš atbildēja? Tiešām? Jā, tikai es nevaru izlemt, kā to konceptu izdomāt. Viņš ir Latvijā? Es vienkārši uztaisīju tādu klipu, ka pirmais cilvēks tīna Instagrama un pirmais, ko viņš redz šajā dienā, pamostoties no rīta, ir es un Gats Kandis. Un es tāds, Gats, kā tev varēja atrast? Šitā spēle, ejo, Dievs, tā apžēlojies, bet varbūt nespēlējumās vairs nekad mūžā. Vai ir nobloķējuši to spēli vispār, viņa absolūti nekam nav vajadzīga, neviens ar viņu neprasīja. Bet... Kur okay. Mapī ņemsi? Itālija. Itālija? Šito? Jā. Gaisa silta, tā kā Itālija. Pārmainīja to visu, ja? Samainīja visu? Jā, tu būt. Ej, sēdies, pelnītāji. Mums vajag notomīdzēt. Naudas pelnītāji. Primāri jau mēs pelnam ar šo, un tad sekundāri šis tikai nāk reizinājumos. Jā. Nu, nē, bet... Padomu to sporta dzērieniņu. Jā, doj. Tas nav vairs sporta. Jā, paņem to tur lielo izdzer stream laikā. Bundult! Vai labi tev būs, jā. Dok. Tipus saka, Gates flips free, jā, paču.
Free my man bača. Free up. Nē, dzirdēju, saka up. Free up. Free up. Free up. Bet labi, nu īstenībā zinājā, kā bija Halloweenos? No. Bija nereāli seksīgi. Tas izstījās ļoti labi. Bija tā, ka... Kas tev tās divām beidām bija? Tur viena bērnības draudzene un viņai draudzene. Bet karoči bija tā, kad es... Karoči... Tas bija vienkārši 10 minūtes. Tas bija karoči, zinājā, cik tas bija maģiski. Es tā kā tusēju, un tā ideja bija vienkārši aiziet padi, jo tur tajā teritorijā, nu tā kā elektro mūzika. Un neko es nedomāju par... Sorry, tu pareizi stāstīts, tikai sapratu, ka es biju Helvīnas teritorijā. Es tev izstāstīju. Sestdienā vai piekdienā? Man liekas, ka sestdienā. Ā, jo es nebiju. Jā, jā, bet tu stāsti. Jā, un karoči, un es tā kā dejoju, vienā brīdī saprotu to, ka, okei, mana tā draudzene, ko es atnācu, ir precēta. Un tāds jau es arī neesmu, jā. Un otrā arī izrādās bija aizņemt, bet man vienā brīdī gribējās... Sorry, ko tas tagad nozīmē? Tu ej kaut kur patusēt, ķipa padējot divām bēbēm, bet tāds jau tu arī neesi. Kā tad tu palaidi garām visādi šādas faktus? Nē, es to visu zināju par viņām jau. Par draudzeni nezināju. Jā, pakaitināt sevi. Un vienā brīdī pūkstens ap diviem, trījiem man tā kā ritīgi sagribējās no ar kādu pabučoties lielam. Jā, protams. Un tici vai nē, vienkārši sarkanbaltīte parādās. Fuj, blē, šitā sarkangalvīte parādās. Sarkanbaltīte? Reāli sarkangalvīte ar vilku bija. Okei. Okay. Un izrādās sarkangalvīte ar vilku, nu savā starpā toču nebučojās. Viņi nu tikai... viņi jau bija, jā. Vilks jau medīja sarkangalvīte, bet viņi tikai bēg no viņa. Jā, un es tur dejoju un bučojos, beigās ar sarkangalvīte. Karoči, priesteri seksīgs ar sarkangalvīte bija klubā. Tas tā, bija tik seksīgi vienkārši. Tā počena, absolūti. Es, jā, bet tu mēs nebučējām. Es gribētu redzēt savā galvā tādu kadru. Nu, tā, viņai viss bija, viņai bija vecēts sarkanais, tas tur ap galvu liekamais. Jā, ļoti labi. Es kaču biju pirmo reizi dzīvē teritorijā. Es nezināju, ka tur nav nenosaukuma, nekā vienkārši random metāls durvis iekšā. Un man tur lejā bija tāds, bet kad tu izdēji tajā virtuvē kodē cauri, un augšā tajā koka mazajā šitajā hobita namiņā. Tas bija labais, tas bija crazy. Tas bija you're a big territory labs. Fan tagad. Tev patika atmosfēra. Man, es biju tur foršām bēbēm vienkārši, un tas bija fenomenāli. Tas bija absolūti kruta, man likās ļoti forša pieredze. Jā, vienīgi es varēju varbūt tajā dienā nedzert arī tik daudz un netusēt kārkārtīgi. Bet, nu, kas bija jādara, tas bija jādara. Jo, nu, pēc tam tad bija jāmokās vienkārši sēdien sēd, un tev vienkārši mocības. Bet, nu, normāli. Bet tāpēc trīs nedēļas nebija vispār tusējis. Vecēs, es tieši tāpat ar draudzeni to sarunāju, kad netusējam pirms tam. Gan īsti vispār, ja un beigās tās tā, kas tikai nedēļa nebija tusējis. Nā, nu, es nevarēju vecēs. Man nē, kaut kā tā tā, okay. Ka... Bet vismaz es netusēju, nu, heavy tā kā, man nebija nekāda tur... Ā, nu, es gan normāli nodevu ručkā. Nē, pirms tam. Ā, nu, pirms tam, jā. Tur teritorijā tas bija diezgan nezvērīgi. Okei. Okay. Uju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 j
vietā, kāds bija teritorija. Bet, nu jā, es pat reāli nebiju tur bijis. Man nestājās priekšā, tik inčīga vieta bija. Poršākais tur ir tas, ka tā koka grīda masē pēc. Pēc augšā, kur tas koka šitas viss šitais pasākums. Es vienā brīdī domāju, kā tad nekas nenobrūk. Tiešām jā. Nesapratu. Nu, laikam, kad izpatīgi tur. Tas bija labs pasāciens. Tā kā iešu vēl, iešu tošu vēl teritoriju. Labais, tur ir mūzika un tur tās gaļiņa masē ārā. Ritmi ir astronomiski, pilnīgi citā dimensijā. Bet tev visiem patika arī meitenēm? Viņas jau tur bija, viņas primāri teica, ejo, mēs esam te, brauc šur. Teica, davai es brauc. Un tur vēl mums tur vēl viena paziņa bija, un tad mēs tur visu keidu vajag, tad aizmaksām un... Brēcet pots. Tīgākais vēl vietā. Bet seši kili ir. Jā, nu tad attiecīgi, cik mums ir laika? 22, skatās 30. Kā? Te nav uzspiedz laiku. Un es ļoti novērtētu, ja kāds aiziet tagad uzspiestu laiku vismaz vienu reizīt šīdā iespiest viņu mazo podziņu un šajā streamā ļoti skaisti būt. Tas mums vienkārši baigi palīdz, baigi tie algoritmi tā nes, vēst pārņem viss joziens iet un pēc tam var smukt vietēt skatīt. Kā tu nemirsti? Es trāpīju tajā metālu sūdā. Vismaz uzspiediet laiku par to, lai Armandam labāk skorsanā. Tas točni uzspiediet vienu laiku. O, 23, nu? Thanks a lot, guys, thanks a lot, guys, and girls.
jau uzkrāmējās viens podziens. Paldies. Vēl viens podzieniņš, nu, tas ir ļoti labi. Ziniet, vienkārši man ielidoja mironi šeit. Tu arī tagad miršti, miršti. Ar dual pistoliem Džeks nokrāmēja. Aha. Ei, kur tā? Šeps. Kāpēc tu nenogalināji sevi pats labāk uzsprāt? Evo, granāta, var kaut kā uzmest? Granātā, tev jā. Nav granāta? Nē, vajag nopirkt granātu. Nevar. Te nevar laikam. Nē, nevar. Ai, nevar granāts. Labi, kopīgi, ko labi ir. Ei, vēl viens laiks uzgāja ļoti labi, paldies. Paldies čatam. Sviktīgi palīdz. Jūs tie seksīgākie, Vipar. Jūs točas seksīgākie. Turpat nevajag Helvīnu tērpu. Labi, ieliec čatā Alešu Ksēm, būtu labāk, ka brīvi ir, vai ka viņa ir attiecībās? Labi. Noskaidrot. Noskaidrot, taču gribu. Airi Tata un Alešu Ksēm, abi divi kombo. Kombinēšu, ierumējuši, tas atcīst. Kombinēšu, tā kā tas Drake TikToks. Kombinēšu. Kā bija Drake'a? Some madness un... And badness. Some madness and badness combination. Robins saka, pats tāds. Tu esi seksīgs, nevis čats. Pats tāds ar mani. Nē, nu čats bija tā kā mēs. Nē, Robin, tas ir uz tevi. Tas ir uz tevi, absolūti. Tu esi You are dead! And you are sexy. Some madness combination. Nē, toči vecējs. Mark my words. Man nebūs draudzini. Kamēr Alex un Sam Rair, tad nebūs izšķirušies. Es nemaz neeju uz randiņiem, man neko nevajag. 9 kilo vecējs, viss normāli. Ok, ko tad kā ierakstīt labāk? Vai Alšukam un Airitai būtu jābūt single? Jā, pajautāšu. This guy. Nu labi, labi, nē, vienkārši ziniet. Daram savādāk. Davai. Čats, vai jūs varat kopā ar mani mēģināt atrast doppelgangerus šīm abām meitenēm? Ar ko tas ir labi? Kāpēc man iekārtas? Es nevaru paiet. Nu, nevaru paiet. Labi, uzmauc kaut kādu šito, tagad pamēģinu. Palēkā. Kā ar palēkā tas ir? Nu, es nezinu īstenībā, tas ir ļoti labs jautājums. Bāc! EA konsolē, zin kā EA konsolē? Ar kuras kaut kādu cēlīci? Tu ir Vilnīca, CMSK ir tāds... Vilnīca. Reku, šireiz? Stop. Pagaid! Dabaļājās, taču nevajag spiest būt. Bāc, man visi mani kili bija ar to tūšo. Zem, SK toši nav Vilnīca. Nu, tāds tā kā apastropiņš Vilnīca. Pagaid, pabliecīšu pogām vienkārši. Da nē, nifigā. Neiesams. Mums vienkārši tās tur nošāvās. A nē, nenošāvās, jo šitas escapes iet. Labi, iepriezēs, cik mums 2 minūtes. Labi, izmāc, ziniet kā vienalga. Nē, tev vēl 2 minūtes jāmāc. Nu nošājiet mani kāds izmāc. Jā, tev nu neatrast. Mani nevienu nevar atrast, jo es visu karāstu. Jā, tev būs vēl 2 minūtes. Some madness. Combination. Nu, rekur, kāds man šāja. Tu nemīgs, nu es tas nekādi bet. Jā. Labi, man vienalga vecīs spēlēm aparāts 10 šitie te. Kuru kombināciju spiedi, lai tik tā ārā? Escapes. Vienkārši? Nē. Jā. Alt, nē. Kazīno. Un... Tu spēlēji. Nē, normāli, labs ir pols. Nē, labais pols būs tūlīt, vienkārši slēdži čats ierakst paši. Tā, mums ir Sotex. Mani Sotex. Some madness. Toši kombinācija. Es teiktu par Sotexu, zini, ka te jādara jāgriež grāmatas. Sorry, veči, Book of Dead, vai? Nobalsojiet šitajā poliņā un vēl paldies, es jau nobalsoju, par vēl diviem ekstra laikiem, ko uzspiedāt. Tas ir ļoti svētīgi, tas ir ļoti labi. Ah, nē, zini, Book of Heroes. I'm a hero, baby. I'm holding on to a hero to the end of the night. Man ir to vienu mīrākajām lietām ir grāmatas, kuras savus galvenu, kuras nelas.
Jā, bet te ir daudz ko izlasīt. Jā, man ir pilnīgi cita tāda lasā. Tā, čats ielikt vēl šito kombinēšanu, ne, bet čatā polā iebalsojiet. Vēl vajag točni iebalsot. Nepietika tik maz balsojumiem. Mums vajag vēl konstruktīvu, normālu kritiku, lai visi zina, kā tad ir tā patiesība jā vai nē. Book of Toro, Book of Kingdoms. O jā, tā vajag mums šā padīt. Man ir Sotex, jā? Jā, tev ir Sotex, tagad jāgriži nost. Tu esi teksīgi spēle, pasiņas redzi? Tās grafikas vispār nestājas priekšā. Jā. Oli, bet pats tas fočēja, vai? Jā. Nu, tā kā tik labi izstās. Tā arī viņi fočēja, Euro 25. Nē, nu labi, pagad, ne, man ir Sotex, es pa Euro 50 griezīšu. Jā. Jā. Tikai esi griezieni, kaut kādi quick maths. A, 70 kaut kādi. Tas jau nebūs... 70 griezieni tie 70. Tiešām, jā, tu reāli man notiks. Jā. Man liekas, Euro 50 vai 70 ir? 66,6666. Ok, tā. Nu, man būs 70 tad. Labi, vai? Nobļosim savu. Dai. O, paldies par vēl vienu laiku. Nu, tad tagad mums vajag smukāk apaļāk cipari. Vēl uz trītā, uz trītā, čats. Divus laikus. Čats, tas ir jums, šī ir tas, mēs nevaram. Mēs nevaram ietekmēt. Tas uz jums ir tagad. Pagaidi, es uzspiedu laiku savajā YouTube. Nē, bet tas toši uz čatu. Nu labi, labi. Tu jau uzspied, vai tu ne no sava? Nu jā, man liekas, es esmu tāds, kurš toču uzspied jau vakardienu laiku. Pagaidi. Jo čats tādā ziņā, tas uz jums, kāds, kas vēl nav nospiedis laiku, ir jāuzspiež. Cik rādās? 29. No, 29, davai vēl vienu. Mēs varam čātiņu, mēs varam. Čāts mēs varam. Mēs varam. Un ja kāds vēl polā nav iebalsojis, tad droši balsojot iekšā. Nu ko, viņi nobalsoja, ka vajag ali šuku un to brīvi? Nē, tālīt mēs te visu nobalsosim, mēs pēc uzmāsim. Jo pagaidām ir, nu, 50-50, tāpēc mums vajadzētu vēl balsas. Kādam vēl ir jāieliek čatā savus balsojumus. Tur ir pols rekur. Un vēl vienu laiku mums ļoti svētīgi nodarētu, tas būtu ļoti labi. Es biju Alešuka skolā. Kurā viņa mācījās? Absolūti pretīgākā ēdināšana, kādas savā dzīvē es piedzīvojis, ir Latvijas universitātē kaut kur Imantā. Ok, Imantā, Latvijas universitāte, tās uz jums? Imantā, karoči, viņiem nebija ēdnīts. Latvijas universitāte? Viņiem Imantā, kaut kāda tur filiāla, laikam par dakteriem vai nezinu. Fileto fish? Nu, filet fish tur nebija. Okay. Bet, karoči, tur kāpēc? Bija, kas bija pretīgs? Tur viņiem bija ēdiena aparāti, ķipa, kur varēja nopirkt tā kā vienkārši snikeri, ķipa. Bet tur bija labi. Tā kā zupas, makaroni, blablabla. Nu, tāda ēdes. Viņiem blakus aparātam ir mikroviņu krāsas. Un, karoči, sēdi pretīgākos makaronus ar gaļu, kāds savā dzīvē bija ēdes. Maksāja 4 eiro, viss bija tā kā tāds... Bet tas šī kaut kāda zirga pautu kompresa iekšā. Man liekas, tur arī tas zirgs kaut kur apkārt staigāja, apvainojies visiem, ko viņam nopirkt. Latvijas universitātes zirgs. Nu, jā. Un jā, es nesaprotu. Latvijas universitāte, tas ir uz jūsu, ko jūs noslēgušas līgumu gan jau ar tādu. Slēdziet ārā to līgumu, jūs ir pretīgākais ēdiens. Kas šito atnāk restorāni. Ir pretīgs ēdiens, un tad ir Latvijas universitātes ēdiens tajā skolā. Tas ir stipri vārties. Es nekad dzīvē nebiju redzējis, kāds students kaut ko tādu varētu ēst, bet viņi ekstrīt ir kaut ko pērko. Ap cikiem pumpīši būs. To mēs uzzināsim, mums ir vēl jānospēlē. Pēdējās, cik mums ir vēl 18 minūtes strīmam palikuši. Pēdējās 5 minūtes gan jau. Jā, 5 minūtes, 50 pumpīši, tas tā nenotiek. Es zinu, ka es nepumpēšos, es nevienas uzsākt, cik varēšu vēl. Nē, nu tad ir ātrāk jāsāk pumpēties. Vienīgi mums jau te neredzē. Es aizmigrēju pumpēties, ne? Tad chill, jā. Nu labi, pēdējās 10 minūtes, tāpēc ka... Tad tu varēsi spēlēt aparātus. Man jau arī būs vēl... A, nē. Bāc, kā mums tagad cenāks? Mums būs jāsadala pa minūtēm. Jā, bišķi mazāk minūtes. Bet man patīk šis koncepts. Šis ir ļoti labi. Man ļoti patīk. Man ļoti patīk. Pastāstiet, kā tu laiks paskrēji. Gribas vēl. Tāpēc, ka ir visu laiku vēl. Darbība. Ir, visu laiku, nevienā momentā neapstājamies. Nu, ir 30, tas ļoti svētīgi. Jā, čats, paliek, jums jāspār... paspiež roku. Visi, kas skatās, ir uzspiedis laiku. To, ko vajag. Tas ir ļoti, ļoti labi. Tas ir reāls jums, un mēs sakam paldies. Tas ir ļoti kruta. Noslēdzam polu. Ja kāds vēl nav nobalsojis, vienu minūtu vēl, pols čatā. Ja kāds vēl nav nobalsojis, tad nobalsojiet. Čatā ir pols. Es nezinu, kā viņš rādās, vai viņš ir... Vai vajag iepinot? A, nē. O, vai? Skrits šitā spēle vienkārši apēd visu manu naudu. Jā? Jā. Labi, nu tad vēl trīs polam, ja? Trīs, divi, viens. Endojam polu.
spiežam nost. Nu, cik ir? Es ceru to, ka visi... Nu, tātad, lai Armandam jau... vajadzētu draudzeni un nejaukt citas attiecības, tas točno. Lai jau jaucās. Nu te jau 3-3% tas ir pieteikami. 3-3% tieši 3-3 sievietes, ko vien var nojaukt kādu. Nē, es jau nē, tas nav manējais šīts. Nē, bet ja teici, tad lepnumam jābūt sirdī. Nevar tagad, there is no backing labi, out. Labi, I'm not backing out, vienkārši es tā kā, nu, kam clean, nu, kad... Tu notērēji jau naudītis kaut kāds? Jā, visu noteku. Nu, tad tērējam vēl. Čats, kur jāptērē mazliet. Nē, man bija tikai 10 kili. Nu, davai. Nu, tad dot kramu tiešām. Tā, pagaidī, alt. Nē, vai... tu paturī, skaries. Paturī, alt. Un tab, un es saku, varam CS. CS. Un bam. Ok, un ejam ārā no šitās spēles, un tu vari sākt. No jaunu. O, 30 cilvēki ir apakaļ. Aiz died. 3-1 laiks, čats, tās uz jums visi cieņa. Jūs esat kolosālākiem. Ko te mēs līdz 40 laikiem šodien gribam izspiest vēl? Tas būtu fucking krūta. Jā, sorry, bet tas būtu krūta. Ejo, kā jums man blondie mate vispār es nepielatēju? Vispār ļoti labi. Ļoti bet tā tiešām ir tā. To, ka man vajag blondas mantas jā, nevis īsti. Tāpēc, ka, skaties, es vispār nepiepsēju, man likās, ka tas jau ir natural shit, un tāpēc, ka es redzēju tik daudz reizes tev gaidu matus. Tā ir, jā. Ko daram? I feel absolutely great. Davai, sorry, pagaidi. I feel absolutely great in this. Of course you feel great, kurš mēs taisiem polu mazo. Jā. Rekur, jā, mums ir tātad par stream iepriekš visiem patika. Vai Armanda vajadzētu draudzeni nejaukt citas attiecības? 66% nobalsoja tas točno. 33% nobalsoja, lai jau jaucās. Jā? Pagaidi. Kā tev komentāriņš tagad par šo? Nē, nu, tu stoli atbildi airitēt un patēlu šķiet, es nevaru komentēt šo. Tāpēc, kas atbild? Airitēt un nāla šķiet, lai komentēt, okay. Tas ir jā, nav manu. Jā, tagad vairāk. Jūs zināt, kāds tas viss notiek. Bet nu piedodiet atvainojiet. Nē, bet visi piedod. Un arī visi atvainojās. Visi ir atvainojās. ļoti sorry. ļoti sorry. Jā, visi arī atvainojās. Tā, 27. Ap cikiem pumpīšu, principā, man liekas, es varētu aiziet uz tualeti un varētu sākt pumpēties. Rezultātus visus vai neesam. Nu, bet kādi jāgrib skaidīt, ka tu rīmnē vienkārši. Ja man ir 10, bija... Es kā IT-šķiks pirksts trenē. Jā. Labi. Labi. 3-2 laika. Tas ir ļoti labi. Ej, tāpēc, nu, kroči, ja būs 40 laika, es vispār nestāvus priekšā. Tad Niklaus, arī, ej, pumpīt iemaukt. 40 laiku un Alšukam ir jābūt bīvai. Un tas nav deal, tas ir normāli. 40 laiku es arī kādu pumpīt iemetīšu. Mēs tu. Labi. Es tikai tā, es iemetu kā versiju. Tev. Ja neviens negrib un neatbalst šito, tad nevajag. Nē, tas ir uz tevi ar mani. Tas nav uz tevi. Patižos kādas Alšuk bildītas. Nu? tu skaties cik. Nu labi, nu kroči, Dini. Pasties. Kāds lūdzu izgriežiet, uztaisiet šīdām TikTok izgriežumus. Vat čats kāds paņemiet, tagad uztaisiet random throwaway account un uztaisiet vienkārši izgriežumus ar šito. Ar kat? Skaries, paņem šotu. Uj, sorry, es netīšām novāciņu. Bet paņem šotu katru reizi, kā Armands pasaka vārdu Elišuks un Airits šajā streamā. Nu, tas jau arī tikai dažas reizes bija, labi, tas nāk no sirds. Tas nāk no sirds un kā komplimenti, yeah. Īstenībā. Jo mēs jau neko nesakam pa jokiem kaut ko. Jā, yeah, tas ir... Neko es sev pinu! Armands neko nesaka pa jokiem, jā? Ja? Es pat tevi aizstāvēšu šajā situācijā. Jā. Kādīt, man tu man aizstāvēju, jā? Ja? Nē, man liekas, zini, tā ka būtu strēle, ka tu būtu pirmais, kas vainu izvilkt ierodas. Nē, es kārtā. Ko es varētu sev izdarīt, ka taisnot vilkas troķi vienkārši dodiet, ka vilkšu ārā. Pagad, esi bijis strēlkā jaunībā vai kad? Nē, es tikai sakāvies par meidu. Kroči, mēs vakardien gan tiešām? Jā. Ok, izstāsti, cik man redzēšu paču, redz? Nē, es jau stāstu, vienkārši... Nu, normāli sakāvos ar Džeku. Bet nu tas jau bija sīs, kur kaut kāds ceturtā klasī. Jā. Pēc tam jau es uzzināju, ka, nu, meitenes ir jāmāk pievilināt ar savām darbībām, nevis tikai jāņem citas nost. Kaušanās jau ir nost vienu. Kaušanās jau ir rezultāts. Tā. Sākuma darbība tad pienāc klubā un tu jau zini, nu, ka tur viss būs normāli. Ka tur nevajag uztraukties daudz. Ev, jā, man baigi labi patīk un labi spēle.
Bet cik mums ir 3-2 laiki, nu varbūt mēs vēl varam kaut kādu vienu izkrāmēt, ja, ja kāds vēl nav uzspied. Bet ja visi uzspieduši, tad es nestādos priekšā, ja, nu. Laša filēja šitā un mazliet timijāns un rozmarīns ir, tas ir jums galdā klāts. Pats personīgi vienkārši paņem un noliek. Ok, es saku blondais grēks. Armands atgriez to, bet nu tas ir tošana blondais grēks. Tas ir tošana blondais grēks, vecis vienkārši viens. Bet, jā, vislabākais, ko es redzēju Kroču Krīvēnam storijā, ka beidzās... nu, davai, bļāc! Kroču, Helvīn vēl nebija beigušies, Helvīn pat nebija beigušies, ka tikko jau veikalā bija uzlikt Ziemassvētku rotājumu. Tas ir kā, ar katru gadu arvien vairāk un vairāk? I don't understand this. Tas ir vienkārši... Kā, kāds var būt? Es nezinu, tādā ziņā jūs jau kāds gatavojaties Ziemassvētkiem, jo... Es vēl neesmu vispār šitam sagatavojies paspējis. Ah, kā viņas taigā visi pļāvienas. Bam! Oh, jā. Nu, davai. Un ir 10 kili, vispār nestādos priekšā. Nu tā. Oh. Nā, tas tev. Neko, es vienkārši stāstu. Ā, jā, nezinu, saka, Rimī bija jau viss ziems sats 24. oktobrī. Nu, vod, tas ir tas, ko es saku, ka vēl pat nav Helvīn beigšu. Es vienkārši stāstu redzēju Krīvēnam storiju. Tā, nebija pat Helvīn. Jā, nebija pat vēl Helvīn beigšies, ka jau Ziemassvētku rotājumu. Es tikai atlaikam vēl neesmu nekad dzīvē sagatavojies, reku vīstriem arī paņem. Pagad, bet tev jau pat ir rotājumi mājās jau nopirkti? Nē, es, tāpēc, es vienkārši stāstu, ka jau ir ielikt veikalu uz Ziemassvētku rotājumu. Tas ir vienkārši crazy. Ok, es skatos, vai vienkārši visu var redzēt, tad es sāku pumēdēs. 12 kilo, davai vēl mišķināju. Ok. Labs ir čats, 50 pumpīši, jo es absolūti esmu zaudētājs šodien streamā. Sievietes nav brīvas, kuras es gribu, lai ir brīvas. O, tipa baigi, apvainojies pasaules vecis tagad ir, jā? Uz pasaules es apvainojies, apvainojies. Tikko paņēmi jau headshotu, normāli. Davai 50, es nezinu, kā es to izdarīšu tagad, jāpadomā. Wim Hof metodas, zini kāda ir? Ā, 32 elpas. Ā, magās par to augsto. Un tad tu vari nopapēties bez elpas, cik tu gribi. Un tu ne atklājies. Jā. Ok. Es to vienreiz izcestēju, es varēju piemēdēt. Tā kā stamina tādu uzdod, jā? Jā, viņš tev vaurim vajag dieviem paliek. Wow. Un tu vienkārši neelpu un pumpē 40 reizes. Tas nav tikai kāds hyperventilation, ne? Tu nav tikai kāds laikas. Viņš runāja vācu valodā, es nekādu nespēdēju. Jā, īstībā, kurš tur kaut ko daudz saprot, kad runā lāc? Es vienkārši tu turpināšu pastrādāt, pēc tu tur pumpējies. Puis, kā es stāvu vienkārši, es streamā bez galas, es ir? Agadījums, ģeniālākais Helvīn kostīms šogad, ko es redzējis, no. Bija čalis ar zirgu, jāteikt, bez galas bija. Nu, ir tādu filmu, vai... Es sapratu, ka tie, kas ir pie kostīms, piepumpētie, nu, uzpūstas tāds, kur aizmugurē ir, kara, nu... Bet nē, viņš bija uz melna liela zirga sēdēja, un viņam bija kostīms, kurā izstāst, ka viņam galva ir nocirst. Un nevar viņu redzēt vispār, izstāst, ka čalis bez galvas jāies ir. Un tu man traucēji mani elpošanu. Jā, davai, svarīgi. Mēs krājam bonus, cik mums jāspēlē, jau 107. Sorry, es nebūtu. Ok, pietiks šitik. Ok, pēdējo. Jā, nu tā tad, nu, tu panāc tuvāk bišķi broši. Tu panāc tuvāk, mums tur vēl normāls handicaps ir, bet nu. Jā, ok, tagad.
Es nezinu, cik Arnona pumpīši jau ir, bet katrā ziņā... Rīdīgi pumpīši? Jā. Tas, Džeks. Vai tas, kas uzvar mūsu mazajā CS turnīrā, tas tad arī nepumpējas, laikam jau. Nu, tur nav ko lepoties, bet katram ir skills kāds ir. Nav šis skills 30, bija baigi maz. Vajadzēja vēl vairāk, bet man vienkārši pilnībā krūci ciet, pieskaries manām krūci. Labi, ne. Lai nav šos kaut geju šit komentāri kaut kādu. Starp citu, jā, es jāpēc neesmu gejs oficiāli internetā. Es esmu vietiekam daudz sievietēm redzējis un vairāk mazāk gejs darbības, tā kā ķip esot viss čil. Dzirdējāt? Neriet. Un arī tad. Viss čil. Ok. Vēl 20. Oh, puļāns iekrāmē, nereāli. Cik mums ir, jā, vēl tie 3-2 laiki. Nu tad tas arī būs tas mūsu šodienas skaitams. Tas ir ļoti labi. Tās ir veicis vienkārši, viņā man krāmē. Viss cieņa ar mani. Jason? Nu, ai, dabai, kā uz tā būtu? Ok. 4. 5. O, blē. Jā, grūtāk kā likās. No 5. Vienkārši 5 seifs, blē. Davai. 1. 2. 3. 4. Ser, to, kas bija nenočikrējies sākumā ar to elpošanu, jo, man liekas, es sajūtu skaitu, bet, nu čīpā... Tu sajūtu to kaut kādu pump to... Krūtis piepumpējās, he? Disgaim, what the fuck, vispārībā. Krūtis diezgan uzpumpējās. Šis Arnolds vienkārši vairs nekārši pilnīgi absolūti. Tāpēc viņš piepumpējās, nereāli, jā. Tā kā Žāns klāts man dāmi un vēl šitas Tom Krūtis vienā reizē. Jā, tikai bez draudzenes. Starp citu, jā, runājot vēl bišķiņ par šito prikolu. Nu, kad aktieriem un dziedātājiem un arī atcerot influenceriem nevajag attiecības, zika pēc? Jo jūs visi pārāk seksīgi būtu aizņemti. Nē, ja nopietni, pasteicis uz visiem slaveniem aktieriem, bre, viņam tur ir 7 sievas vai 20 draugi, nu viņam visiem ir bijuši. Kādā sūdā viņi tur dzīvo? Kas tu vispāris ir morāli tur kaut kādu cilvēku? Tur nav, man liekas, vispār nekā. Nē, nu labi, es nezinu. Bet man liekas to, ka in the beginning jau... Es to prikolu, tīp. Vienkārši nevajag iet, kur tur tēlot, ka jūs varat būt kopā ilgi. Neņemot priekšā mieci. Cik tev ir dzīvība? Ā, viss jau. Ui. Cik tev ir? Ā, obeidz. Cik tev ir kili? Bļēc. Kā es varu apstīties? Man bija 20... Kā, nē, man bija 25 ar... Ā, reka, 27 kilo. Jā, aptaut, tu citais. Ej, aparātā, iekšai, dvai. Ej, aparātā, dvai, fiks. Cik mums minūtes, vēl 4 minūtes, dvai. 27 bija cik? Jā, 27. Dvai, tā tad... Bet ātri, 3 minūtes, tevi ir jānopēk divi lielu bonusi. Aši, rekord vienkārši no... Bet mēs tur arī varam nopelnīt. Es pirktu tajā Book of Piggies arī. Nē, es par nopirkt kaut kādā random spēlē bonusu. Tāpēc es domāju, kādā... Paekst, viss izskatās. Nopirkt bonusu tur un izvēlēs kaut ko. Nopirkt bonusu, davai. Queen of fucking fire, davai, dodam Queen of fire. Jā, tas izklausās. Tas ir seksīgi. 135 bonusu divi. Davai. Normāli. 55 tūkstoši. Davai. Nokrāmēt, ja labi gribu. Ā, uj, pā, nu jā. Jā, vēl. 75? Jau kā viņš tirs labi. Jā. Ui. Nē, 270. Jā. Tas ir 135 bija jau. Jā. Bet tu, nu nekas... Nekas normāli. 75. Nē, rīkē. 270. Saņemiet 270. Tas 195 vēl var nokrāt. Jā, neesam. Tā, davai. Kroči kalpēc, jā. Iedamai Jāņa dziesmas aprīlī. Tas ir tas pats. Tas ir same thing par to. Ā, nu jā, to, ka ir super jau, jā. Tā jau man... ir, maijā jau sen jau viņš skan viss, jau pirmajā maijā, liekas, tur jau viss ir. Es šogad laikam mēģināšu būt Santa Klausās kaut kur ietu, kaut kādu piedarienu taisīt. Jā?
Es arī tā gribētu. Pēdējā reizi, kad tā izdarīja, man vidžiks YouTube aizgāja trendingā. Ja? Tas bija pirms... Vai pa tēmai iet? Pirms trijiem gadiem. Diviem, trijiem. Vajag obligāti piedarties. No 4.50 jau ir tā mērķi. Jā, super. Nē, we are millionaires in the making. No? Čats kā jums šķiet no 270 eiro. Pagaidi. Būs mazais vēl šitais te. Mazo polu, cik mēs dabūsim kopumā no 270 eiro? Cik būs no 270? Bet tur pola, nu uzraksti tad 270 un uzraksti... Tipa mazāk vai vairāk īsti? Atsitīsim tikpat vai 6.50. 6.50. 6.5. Kas tas vispār ir? Book of Voodoo. O, tā kā no Vudika. Jā. Visu zaudēsim? Vai arī nereāls? Atstīsim, tikpat visu zaudēsim nereāls vins. Ok, Pols čats. Kā jums šķiet, kā būs? Kā varēja fucking bonus? Rekord bonus. Pagad, pa cik ņemam tagad? Vairāk, mums nav laika vairāk, mums 2 minūtes. Ņem pa 150. 150 eiro. Bet ne pēc apgriezēm, pēc parastos. Vienkārši 10 griezieni un... Jā. 120. 120. Un tas arī būs viss, tas stream beidzās 9. Nu tad, ā, nejā, tad mums nesanāks 270 eiro. Nekāds, bet tas ir labi. 200 mēs būsim iztērējuši. Tas pat ir labi, jo mums nākamajos rīm arī vajag kaut kādā atbilās. 200 mēs būsim iztērējuši. Labi, čāds, aizpildiet šito pēdējo polu. Aizpildiet polu pēdējo vēl. Un mēs ar to arī beigsim strīmu. Bet skatāmies, tad cik mēs pēdējās brīvinēs mēs tagad dabūsim. Tas ir man ļoti personīgi interesē. Jā, tā ir širās acis, pastiesi šitās smukās, kaut kas būs vai nebūs skaisti. Mums ir 9 eiro ir. Mums ir širās acis skaistās, vai 15-nieks jau esam atpilnījuši vairāk, kā no iepriekšās spēlīt. Vispār laikam tu toči neesi lielākais grāmatu fans. Akcionārs lielais. Jā, tev vajadzētu toči uz pirmajām. Grāmatu vajadz Ēģiptē. 24 eiro, vai, un pastāvēt, cik tev ir daudz 20 griezienu. Mokās, tur bija 10 griezienu, bet mēs esam 20. Tu dabūji vēl 2 griezienu? Ā, labi. Es nepiepiksēju, davai, normāli, nu, davai. Ļoti labi. Nu? Vēl 13 griezienu, naudiņa būs kaut kāda vecais. Jau, man tas Book of Voodoo sāk pat... Ā, čatsa, jūs redzējāt, kas mums notika, kamēr mēs šodien pa dienu spēlējām? No 1 eiro 30 griezienu grāmatā 750. Ja nav Telegramā redzējuši, obligāti ir rekordi. Ie, Telegramā. Vēl 10 griezienu, davai. Šī tas te nebūs 9.01 jau. Nu, mēs arī beidzas. Beidzam širo un tad arī beigsies streams, jo te ir, nu, ko nedrīkst jau liek to, ko dabīgi dod. Jā. Tā ir sieviete. Nu, tā ir dod, vienkārši dzīvē. Ā! Pa cik mēs nopirkām pa... Pa 107. 120. Tā paļā man jau jūks. 20. Nereāls viņš būs čats saka. Jau, nu, čats, davai, turamies. Davai. Točno. Nu, ja čats saka, tas ir uz mums visiem tagad. Davai. Man šās tad tu arī vispār tik atcerējos, vai kur. Tā kā Ēģipte. Tas tiešām dzīvnieks. Tu esi man paspārnē. Davai. Tas ir labi laikam. Nu, tas ir kaut kas labs laikam jau. 154 eiro? What the fuck? Nē, es congratulēju jūs pagaidu, jo mēs esam atcituši jau visu pa Sotaku plusā. Un čats tas ir tikai citam, tāpēc jūs nobalsojāt. A pagaidi, kāds ir bonus, kuru mēs ķeram tāds, ja? Es nezinu, ko mēs ķeram. Es nepiepiksēju. Tur mēs nepaņēmām to, kur ir tas nejaušais, tas viens kaut kāds simbols, laikam tas bija otrs, mēs paņēmām to parasto. Bet Book of Voodoo mēs nākamreiz atcerēsimies un atgriezīsimies. Šitiem mēs toči spēlēsim vēl. Ā, nu jā, šitie mazie laimes, tad jau maz atsniņas ir. Bre, labi. Man patīk. Ej, labi. Man tikko likās jau, ka mēs... Man arī likās, but you never know, Book of Voodoo is the thing. Bet tas tāpēc, ka mēs ejam vienmēr uz Voodoo pasākumiem, kas notiek. Jā, Voodoo tā ir vienkārši veikta. Nu, davai, stāsti un rādi kaut ko smuku. Vēl dešu. Nu, kā, mēs nebūs pa sausu šodien. Nebūs pa sausu. O, tikai trīs. Nebūs pa sausu šodien, viss.
Es gribētu, lai visi pieci ir. Lai visi pieci, tas būtu cīnkārši, ah, viena. Es būtu pieci. Es ļoti priecētos. Šeit pieci. Uzvarējām. Davai. Jums nākamies trīm toču vajag vēl nav, cien mums vajag švakiet. Richards, tev piekrīts, šitas emoji ir, man būtu tāda, ja es būtu Helvīnos tērps, es būtu šitā emoji sejas maska. Cash rules everything. Ā, tu redzēji, labākais tērps šogad, zini, kuram bija? No. Kur viņš Čālis Amerikā, viņš bija ratiņkrēslā, jā, vilčērā, un viņš bija apģērbies kā slimnieks, un viņam bija uzrakstījis uz kartona lapas, un viņš bija slims, un viņa veda, sick of these hoes. Ah, dievs! Jā, tas bija ļoti labs tērps. Tas arī. Ir labais. Sick of these hoes. Tas ir iespējams attēlums, kas jāmēro, lai tādu tērpu. Nu, tā kā, man liekas, Latvijā neviens tādu... Nu, nebūtu arī tik rēcīgi, jo... Nebūtu visi, jo tā valoda barija. Mēs mums krievuldā varētu uzvisīt kaut kādu. Mums taču kādā varētu būt sūdi vienkārši. Bet 311 mums ir tagad pagaidām ir kursi... Nu, iedu vēl 3, saka, reka vēl 3. Šeit piecinieks uzies? Nu, davai, ev! Pēdējo iedomu mums pats visas acis, kas ir pieejams. All eyes on me, they've been left for tag. Labi, nav, no, bet viedos vēl brīvenis nevar būt. Nu, es nezinu, bet kaut kam jau vēl ir jāizskrīt. Laikam jau. Tik ļoti nebūs, vienkārši jā. Viss arī nedrīk. Tā arī beidzās. Nu tā, ko? Viss tā, nu 360 eiro. Paldies, Čats! Viss iet uz Apple dzīvē. Tiekamies obligāti Telegramā, kur mēs paziņosim info par konkursu. Jā, kā Baltijas krūtāko CS turnīru, kas norisināsies 2. decembrī Splendid Peltā. Bet pieteikšanās līdz 11. novembrim. Tā kā, ja gribu PLCS, puj, līdz 10. 11. sāks qualification. Līdz 10. novembrim var pieteikties, tā kā, ja gribi iet, ne tikai, ja tu gribi ej piedalies, ja negrib piedalīties un bišķiņ mīs kaut ko, tad nāc skaties. Mēs un jo mēs arī skatīsimies. Mēs būsim, mēs varēsim beidzot bišķi sāpēt. Tas būtu amazing pastākums. Patusēt un tiekamies. Tā kā seko līdz Telegram grupā, Game Room mums iet tieši līdzi. Un plēdz internetā. Līdz nākamajai trešdienai līdz 7.